Uzmanību, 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 Achtung, Achtung, vņimanie, vņimanie. Labvakar, lieli un mazi. Man milzīgs prieks, ka jūs esat izvēlējušies nevis šovakar apmeklēt izrādes Barišņikovs Lasa Brodski pirmizrādi jaunajā Rīgas teātrī, bet esat atnākuši uz Zinātnes kafejnīcu Latvijas universitātē. Tas ir vienkārši brīnišķīgi. Savukārt, visi tie no jums, kas netīšām te ir gadījušies, lai pieēstos, papļāpātu, es jūs varu iepriecināt. Ēšana ir pilnīgi legāla, tuvākās divas stundas nekāda problēma. Ar pļāpāšanu, nu, tur būs mazliet problemātiski, ja jūs to darīsiet skaļi, mēs jūs metīsim ārā. Klusiņām drīkst. Pie pieešanās mēs varam piedāvāt, redz, ko tur uz bāra letes ir sula, vairāku veidu. To drīkst ņemt, nemaksājot neko. Tā ir par velti visiem apmeklētājiem. Tā kā, ja jums gribas iedzert malku garšīgas sulas, droši dodieties un paņemiet. Tātad, mīļie draugi, sākam sezonu, tas saucās. Mani sauc Juris, un es esmu šausmīgi laimīgs, ka mēs atkal esam ķērušies pie zinātnes kafejnīcām. Kaut kā septembrī te nojuka pasākums zinātnieku naktī, bet redz, oktobris ir klāt ar jaunu sparu, un mēs varam turpināt šo jauko tradīciju. Visiem tiem, kas uz jumta ar pīpi ir pirmo reizi, es labprāt izstāstīšu, kur jūs esat iekūlušies un kā tas vispār notiek. Jēga šim pasākumam ir ārkārtīgi vienkārša. Ļoti daudzi cilvēki mūsu sabiedrībā nezin un nesaprot, ar ko nodarbojas zinātnieki. Ir pat tādi, kuri domā, ka tiem zinātniekiem vispār nevajag dot naudu un ka vispār tas, ko viņi dara, nav nevienam vajadzīgs. Nu, tad lūk, lai šo mītu kliedētu vai varbūt vienu otru reizi apstiprinātu, kā nu kuro reizi, tiek organizēta šādas zinātnes kafejnīcas, kurās mēs uzaicinām kādas vienas nozares speciālistus ļoti augstas klases parasti. Nē, iet projām, meitenes. Nu, tak te būs foršāk, te būs interesantāk. Kāda lekcija šovakar? Vienas nozares augstas raudzes profiņus. Lūdzam viņus uzstāties ar īsu, pavisam īsu, 10, maksimums 15 minūtes prezentāciju, kurā viņi izstāsta, kas viņi tādi ir, ar ko viņi nodarbojās. Kas ir tas svarīgais viņu disciplīnā? Varbūt, kas ir tas jaunākais un tā tālāk un tā joprojām. Un tad mēs tos runātājus sasēdinām te priekšā, gaismā uz tā paaugstinājumu, un uzdodam viņiem jautājumus. Visi klātesošie tiek aicināti vienkārši bombardēt viņus ar dažādiem jautājumiem, nu ne tikai obligāti par to, ko jūs esat dzirdējuši viņu prezentācijās, bet jūs varat mēģināt noskaidrot visu to, ko jūs līdz šim neesat par viņu tēmu zinājuši, bet gribētu uzzināt. Nu, tā ir patiesībā tāda tiešām unikāla iespēja aci pret aci tikties ar dzīvu zinātnieku, kurš to visu dara ar savām mazajām rociņām, un šo cilvēku izprašņāt, iztaujāt. Un te ir spēkā viena ārkārtīgi svarīga likumība, nē, bet noteikums, nekādā gadījumā nedrīkst baidīties par to, ka ajajai, ko citi padomās, ja es uzdošu kaut kādu stulbu jautājumu. Nav stulbu jautājumu. Visi pasaulē nevar būt, nu, molekulāri biologi. Nevar visi cilvēki pasaulē būt kodola fiziķi vai cietvielu fiziķi vai tam līdzīgi. Tātad stulbu jautājumu nav. Mēdz būt stulbs atbildes reizēm, tas tiesa, bet nekādā gadījumā nevajag kautrēties par savu nezināšanu. Tam šie vakari ir domāti, lai uzzinātu kaut ko vairāk. Tā jautājuma uzdošana notiek paceļot roku. Ja gribas uzdot jautājumu, jūs paceļat roku, un tad es kā balerīna pieslīdu klāt graciozi ar mikrofonu. Jārunā ir mikrofonos. Arī tad, ja jūs esat profesionāls, kora dziedātājs jums ir rīkle tāda, ka oi, jārunāja mikrofonos, tāpēc, ka notiek tiešraide universitātes mājas lapā,
un tīri tehniski viņiem ir nepieciešams, lai cilvēki runā mikrofonos, citādi tajā tiešraidē tur nevēla, nevar dzirdēt. Tā, tas īsumā būtu viss pie ievada. Kā jau es teicu, ēst varat droši, dzert arī sula, jo projām ir uz letes. Šodienas tēma, redz, kur man aiz muguras ir rakstīta. Ļoti jauki, ka mēs esam sapulcinājuši cilvēkus tieši no Latvijas biomedicīnas pētījumu centra, jo tikko mēs nosvinējām šī centra dibinātājam, profesoram Elmāram Grēnam 80 gadu jubileju. Grēns ir vienkārši unikāls vīriņš. Viņš ir cilvēks, kurš, nu, es nebīstos šī vārda, viņš ir radījis molekulārās bioloģijas nozari Latvijā pagājušā gadsimta 70. Gados sapulcinot ap sevi nu, līdzīgi domājošos un sākot faktiski no nulles šajā jomā darboties. Un tas nu pat ir jau izvērties par to, ka molekulārā bioloģija tiek piekopta ļoti daudzās Latvijas zinātniskajās iestādēs, bet biomedicīnas centrs, saīsināti BMC, ir lielākā, gan fiziski, gan kapacitātes ziņā lielākā zinātniskā institūcija Latvijā, kas ar to nodarbojas, un mūsu šodienas runātāji tieši no šīs iestādes arī ir. Labi, laižam, varat pierakstīt savus jautājumus, lai neaizmirstās. Pirmajam es dodu vārdu doktoram Kasparam Tāram. Viņš ir arī biomedicīnas centra studiju direktors. Nu, Kaspars tad izstāstīs vispirms par šo iestādi kā tādu. Lūdzu. Jā, paldies. Jā, tātad sveiciens visiem. Nu, šīs skatu punkti izstāst, ka mazliet vairāk cilvēki ir atnākuši, tā salīdzinot ar to, ko varēja redzēt no turienes. Tātad pavisam īsi no sākuma es pastāstīšu par to, kas tad gal galā ir šis biomedicīnas centrs. Tātad pilnais nosaukums būtu Latvijas biomedicīnas pētījumu un studiju centrs. Tātad mums ir arī diezgan liels sakars ar universitāti, lai gan mēs neesam universitātes institūts. Piemēram, es pats strādāju universitātē arī tai skaitā, es esmu molekulārās bioloģijas katedras vadītājs bioloģijas fakultātē. Tātad kā jau Jūris teica, man vien brīdi likās, ka man pašam vairs nebūs nekas jāstāst, jo Jūris jau būs visu izstāstījis. Tātad mūsu institūts ir vadošais molekulārās bioloģijas un biomedicīnas izpētes institūts Latvijā. Un es gribēju mazliet pastāstīt par vēsturi. Ja. Tātad, protams, ka profesors Elmārs Grēns ir lielā mērā pie vainas tam, ka šāds iestādījums vispār šobrīd Latvijā pastāv. Ja. Tas viss aizsākās organiskā sintēzes institūtā, kurš savu darbību uzsāka 1957. Gadā. Un mazliet vēlāk, toreiz vēl ļoti jaunais, tātad Elmārs Grēns, kas vēl nebija ne profesors, ne 80 gadu vecs, protams, ja. Tātad sāka attīstīt pētījumus dažādu dabas vielu ķīmijā. Ja. Toreiz viņam vēl nebija pašam savu laboratoriju, tas viss notika pretvējuši preparātu laboratorijā Marģera Līdaks vadībā. Pēc tam mazliet vēlāk viņš nodibināja jau atsevišķu OSI struktūru vienību, dabīgo un sintētisko bioloģiski aktīvo polimēru izpētes grupu. Vēl vēlāk tātad tika nodibināta nukleīnskābi ķīmijas laboratorija. Ja, tas laikam ir tas īstais, tas tagadējā BMC aizmetnis kaut kā tā. Un vēlāk tātad tika uzsākts jau darbs gēna inženierijā, tātad aizvien vairāk visi tie pētījumi pietuvinājās tam, kas notiek šodien arī. Un šeit ir dažas bildes, ja, dažas netika vēsturiskas, tātad šeit ir OSI aizkrauklis ielā 21, pa lielam, tātad tikai pavisam nesen viņš sāk iztīties mazliet savādāks pēc renovācijas. Ja. Te tātad ir profesors Grēns, ja, toreiz vēl, kā teikt, jaunībā ja, un daudz citi mūsu biomedicīnas centra līdz darbinieki, no kuriem viens otrs gan jau nu, pat ir, tā teikt, aizsaulē, diemžēl. Un pēc tam, 1988. Gadā, jau tā zinātnieka grupa bija palikusi tik liela, ka viņiem organiskā sintēzes institūtā palika mazliet pa šauru. Un tad mēs pārbraucām uz tagadējām Grindex telpām, jā, tātad tur bija šis te korpus. Un tas pēc maz brītiņa pārtapa par Latvijas Zinātņu akadēmijas molekulārās bioloģijas institūtu. Jā. Tur arī es īstenībā uzsāku savus
zinātnieku gaitas, nu jau kādus, kā, nu, cik sanāk, kā 25 gadu apakaļ apmēram, kaut kā tā, ja. Tātad sākotnēji šajā te institūtā bija 50 darbinieki, 1991. Gadā tas formāli pievienojās Latvijas universitātei, pēc tam atkal mazliet vēlāk mēs no tās universitātes izstājāmies ārā, ja. Tas bija tāda mazliet tāda, kā saka, birokrātiski iemesli dēļ. Un tātad 1993. Gadā mēs pārvācāmies uz tagadējo mītnes vietu uz Kleistiem, ja. Un tad arī tika nomainīts šis te nosaukums, no sākuma tātad LU biomedicīnas pētījumu un studiju centrs, ja tagad tas ir vienkārši Latvijas biomedicīnas pētījumu un studiju centrs, ja. Tātad sākotnēji tur pārcēlās visi tie paši pētnieki, kas un tur bija molekulārās bioloģijas institūtā, bet tagad jau mēs tur, protams, esam mazliet vairāk, ja. Šobrīd biomedicīnas centrā strādā saskaņā 2014. Gada datiem, tātad mazliet, nu, pavisam negluži svaigiem, bet tomēr, ja, 151 darbinieks, tai skaitā 132 zinātnieki, ja. Nu, protams, tur vadošie pētnieki, asistenti, laboranti, ja. Arī, protams, mums ir neliela, bet tomēr administrācija, tehniskie darbinieki. Un kā jau es teicu, pie mums ir diezgan daudz studentu no Latvijas universitātes, ja. Ir arī no RSU un RTU, bet gandrīz visi ir no Latvijas universitātes bioloģijas fakultātes, ja, lielākā daļa. Tātad šobrīd mums, piemēram, ir kāds 31 doktorants, ja, un savus darbus izstrādā arī tur maģistranti un bakalauru darbus arī pie mums izstrādā un kursu darbus tāpatās. Ja. Nu lūk, tātad, jā, mūsu institūtu sauc par jaunu institūtu, ja vidējais vecums ir 35 gadus, restīvi tādi tipi kā es, kuriem 44 mazliet pabojāto statistiku, ja, tā kā uz to veco galu, ja. Un, nu, jā, tas, protams, ir dēļ šiem te studentiem, kas mums patiešām ir ļoti daudz. Lūk, un tātad biomedicīna, ko tas vispār nozīmē? Ja, tas jēdziens kopumā varētu nozīmēt, ka tā ir zināts nozara, kas ir vērsta uz bioloģijas zināšanu pielietojumu medicīnā. Ja. Tas, protams, tūlīt nenozīmē obligāti, ka mēs neko citu nedaram, kā tikai esam vērsti uz kaut ko tādu briesmīgu pielietojumu, kaut ko tādu, ko tūlīt rītā varēs apēst vai kaut kā tam līdzīgi. Ja. Pie mums notiek arī fundamentālie pētījumi, protams. Ja. Un šeit ir mūsu mājaslapā arī īstenībā var apstīties, ir šie te izpētes virzieni, par dažiem, no kuriem šodien mēs jums pastāstīsim. Ja. Ir cilvēku ģenētika, rekombinanta biotehnoloģija, tātad dažādi tur cilvēkam potenciālā noderīgu substanču radīšana, teiksim, vakcīnu izstrāde, ja, par to es jums šodien mazliet pastāstīšu. Ja. Molekulārā virusoloģija, pa vēža izpēte, šodien bija paredzēts, ka Zankalniņa būs, bet laikam Dāvids pats kaut ko tur pastāstīs, tā teikt, arī par šo tēmatu šodien. Tad mums ir infekcijas slimība, epidemioloģija, molekulārā farmakoloģija, cilvēkšūns. Es pats pārstāvu struktūru bioloģijas novirzienu, ja, un tad es tagad dosim pēc maz brītiņu vārdu Dāvidam, ja, un tad beigās es atkal, ja vien būs palicis laiks, ja, jums pastāstīšu mazliet par to, ar ko tad es pats tā teikt īsten nodarbojos. Jā, un, pirms, laikam tas arī bija viss, bet pirms es dodu vārdu tālāk Dāvidam, es gribēju parādīt divas šādas te grāmatiņas. Tātad profesors Grēns, viņam acīm redzot, likās, ka ir īstais brīdis, nu, darīt zinām, kā Latvijā vispār ir tapuši šī te nozara, molekulārā bioloģija, ja. Viņš, nu, patās ir izlaidis šādu te grāmatiņu, ab initio, tātad no sākuma, tā teikt. Nu, tur iet runa pārsvarā par tiem pirmajiem gadiem, tātad nevis par mūsu gadsimtu, tā teikt, notikumiem, ja, bet tiešām par to pašu sākumu, kā tika izveidot šī zinātnes nozara. Ja. Otra lietiņa, mēs pavisam nesen izlaidām šādu te bukletiņu, ja, angļu valodā gan viņš ir, un tur ir tātad visi šie te mūsu studiju, nevis studiju, bet izpētes virzieni parādīti. Ja. Nu, tur, protams, tas viss ir diezgan sarežģītā valodā, bet ja kāds kaut ko grib apstīties, lūdzu, tā nav problēma. Ja. Jā, tas ir laikam tas, ko es gribēju teikt vispār par BMC, pēc tam tātad par struktūru bioloģiju, bet tagad laikam Dāvids. Paredz. Jā, paldies. Droši var aplaudēt. Paldies Kasparam Tāram. Mēs viņu vēl sauksim pie mikrofona atpakaļ tādajā brīdī, kad viņš pastāstīs par tiem pētījumu virzieniem, kurus viņš pats vada. Atdot kas par to miķi, jo tur izrādās jānomaina barošanas elements.
Nē, nē, viss bija absolūti labi. Viss bija taisni tā kā vajag. Starp citu, kur var dabūt šo progress report? Nu, redz, cik labi. Tā kā var apskatīties. Mājaslapas adrese ir biomed.lu.lv, jo tas viss vēl joprojām caur universitātes serveriem mums notiek. Bet, ja jūs iegūglēsiet biomedicīnas pētījuma centrs, tad jūs dabūsiet sīku smalku informāciju. Nu, ko, mīļie draugi, tagad mēs dosim mikrofonu doktoram Dāvidam Frīdmanim. Dāvid, es esmu aizmirsis tavus titulus pareizos. Tu esi vadošais pētnieks, tas ir skaidrs BMC, bet tev ir arī amats pietiekoši nopietnis genoma centrā. Kā tur bija pareizi? Tu esi Latvijas iedzīvotāja genoma datu bāzes. Nē, nu... Paralēli savai pētnieciskajai darbībai es arī pildu pienākumus genoma centra laboratorija vadītāji. Nu, re, genoma centra laboratorijas vadītājs. Jā. Tātad Dāvids pastāstīs par to, kas tur uzrakstīts. Genoms. Lūdzu. Nu, jā. Pirmais, ko es gribēju teikt, ka tas paziņojums, ka šāds pasākums notiek un ka mums būs jāuzstājās, bija diezgan negaidīts. Viņš bija divas dienas apakaļ tikai nāca. Es nezinu, kādu organizatorisku iemeslu dēļ tas tā notika, bet nu, tas ir fakts. Bet, mana pieredze rāda, kad runāju par geniem, tad tas pārsvarā ievalkās. Tā kā man teica, ka esot tikai 10-15 minūtes laika, tad mēs ar Aiti sametām galvas kopā un bijām viltīgi un nolēmām sadalīt visu divās daļās. Tā kā es sanāku, ka stāstīšu nedaudz vairāk par ievadu, par pašu genomu, par viņa uzbūvi, un tad raids pārslēgsies uz reālo pētniecību un mēģinājumiem skaidrot, kā tas ietekmē mūsu veselību. Jā, es atšķirībā no Kaspara un Raita neesmu pieredzējis orators, tāpēc, ja es atvelku mikrofonu no mutes, bļaujiet un sakiet, lūdzu mikrofonu apakaļ. Es daudz teksta neliku, es mēģināšu runāt pātēlēm. Tātad šis slaidiņš principā ilustrē kaut kādā mērā mūsu dzīves gājumu. Idejas, ka mēs visi sākamies ar vienu apaugļotu olšūnu, vienu šūnu, pēc būtības tajā šūnā jau ir iekļauta visa nepieciešamā, visa informācija par to, kas ar mums notiks mūsu dzīves gaitā, kā mēs pieaugsim, kā mēs attīstīsimies un kā mēs novecosim. Un tas nozīmē, ka tajā pašā pirmajā šūniņā jau ir ietverta informācija, kā tas viss norisināsies. Tālūk. Jep. Un ja runa ir par šo šūnu, tad man vienmēr patīk par viņu domāt nevis kā par kaut ko apaļu un ko var apstīt mikroskopā, bet kā par reālu fabriku. Principā, ja mēs tā godīgi runājam, tā fabrikā, ir nevis kaut kā gudi manuāli vadām, bet pilnībā automatizēti vadāma fabrika. Tu var redzēt, ka ņemot vairāk dažādas struktūras, ir šūna visu kaut ko met ārā, kaut ko ņem iekšā, kaut ko būvē. Šūna ir ļoti aktīva, iepriekš saprogrammēta un pēc konkrētas programmas darbojošās sistēma. Tas slaids ir, man viņš ļoti patīk, viņš ir skaists, bet viņš patiesībā ir sarežģīts, daudz ērtāk ir skatīties, ja uz to raugās nedaudz vienkāršot. Ja mēs tā uz šūnu skatāmies, tad viņai noteikti var izšķirt vadības centru, viņai, kā jau jebkurai automatizētai sistēmai tāds ir vajadzīgs, viņai ir izmešu pārstrādes centrs, viņai ir ražošanas centrs, kurš ražo visus būvbloks, no kuriem tā šūna pati sastāv, un viņai ir enerģijas ieguves centrs. Protams, šūna jau nav, viņa, lai gan iekšē ir izolēta, viņa nav nodalīta no ārpasaules, viņa aktīvi uzņem visu kaut ko no ārpuses, respektīvi pārtiku, un, protams, met ārā visu, nu, to, ko sastrādā. Juris, laikam, teiktu, kakas. Jā, tad, lūk, atgriežoties pie tā pirmā attēla,
gribētu uzsvērt, ņemot vairāk, ka tā ir automatizēta sistēma, kā jūs teicu, ir vadības centrs, un vadības centrs atrodas kodolā. Un, ja mēs skatāmies no tā, kā tas ir organizēts, tad kodols, kodola viena no galvenajām sastāvdaļām ir DNS, no ķīmiskā viedokļa, kura ir organizēta hromosomās. Hromosomas, tās, ko mēs esam pārsvarā pieraduši redzēt daudzos attēlos, uz šitie iksiņi, viņi, protams, ir veidoti no DNS, kas ir dubulta spirāla. Un realitāte tāda, ka šis arī nu, jau ikoniskais attēls, ja šī dubulta spirāla no vienas vienīgas šūnas tiktu izņemta ārā, atritināta, tad viņa būtu 2 metri augsta gara. Es tevi viens molekulas biezumā, 2 metri garš pavediens. Un, ja jūs iedomājaties, ka to visu vajag sapakot vienā vienīgā šūnas kodolā, tajā, kur jūs saskatiet mikroskopā, tad dzīvniekiem ir attīstījusies speciāls mehānismi, kuru kā šo pavedienu organizēti, nevis haotiski samuģināt, bet organizēti satīt. Es tevi šeit DNS dubulta spirāli sākotnēji uztin uz īpašajām obotumvielām, histoniem, veidojot tādas mazas spolītes. Tad šīs spolītes savāl kopā tādos rasnākos pavedienos, kuras sauc par kromatīnu šķiedrām, un šos pavedienus vēl savāl kopā, veidojot tādas sīkas cilpiņas, kuras pēc tam rūpīgi satinot, izveidot tās kromosomas, kuras mēs esam pieraduši redzēt. Šos attēlus es ieliku ar domu, lai parādītu, ka tas, ko es tikko rādīju, tas nav tā kā izdomāts un safantazēts. Šie ir elektromikroskopijas dati, un teiksim, šajā augšējā ir redzams viens DNS pavadiens. Nākamajā ir jau tā nākamā organizācijas līmenis, kad DNS jau ir uztīts uz tām spolītēm, es tie ir tie melnie punktiņi pa vidu, un šis jau ir jau šie spolītes satītes ciešāk, es tie jau resnāks pavadiens, jūs redzat, principā skala ir viena un tā pati, un pēc tam šis pavadiens jau ir satīts cilpās. Un tas viss beidzas ar hromosomu, kuru var novērojam tikai metafāzes laikā. No ķīmiskā viedokļa DNS veido dezoksiribozes un fosfora, to varētu saukt par mugurkaunu, ja tiešā tūkumā no angļodas. Tā ir tā nepārtrauktā ķēde un bāzes, kas ir piestiprināts pie katrā cukura molekulas. Tā kā DNS ir dubulta spiralizēta, tad visā šajā sistēmā pastāv zināma kārtība. Un tā kārtība ir sekojoša, kad timidīna bāzes vienā no ķēdes spirālēm vienmēr atrodas pretī adenīna bāzēm otrā ķēdes spirālē. Un attiecīgi gonīns atrodas pretī citidīnam. Ja mēs to attēlojam tā tipiski, tad tas, protams, izskatās šādi, spirālīte un burtiņa. Bet to Kaspars varētu apliecināt, ka, ja mēs mēģinām to aplūkot kaut kādā mērā no struktūras viedokļa, tad tas izskatās šādi. Un šeit var izšķirt, piemēram, sarkanie ir skābekļa atomi, ja nekļūdos, pelēkie bija oglekļa atomi, oranģē bija slāpeklis, ne, liekam, zilais bija slāpeklis, un oranģēs bija fosfors, jā. Un baltais bija ūdeņrads. Tālūk. Tātad DNS, gara molekula, kuru pēc būtības, ja mēs skatāmies no hromosomālā viedokļa, varētu uzskatīt par grāmatu. Šī grāmata principā arī ietver to visu informāciju, kas ir nepieciešama, lai uzbūvētu cilvēku. Jā, vienīgi. Tad, kad es bieži vien domāju par DNS, šo slaidu iekļauju vienkārši kā sānskatu, es bieži vien viņu uzskatu, kā iedomājos kā kaut ko līdzīgu papīra lentē, uz kuras morzes kodā ir iestrādāta visa informācija, kaut ko tādu. Cilvēkam
ir 23 chromosomu pāri. 22 ir autosomas, tie ir kopīgi abiem dzīvumiem, un viens pāris ir dzīvuma chromosomas sievietēm. Tas ir XY un XX, un vīriešiem ir XY. Jā, tā Y chromosoma satura to informāciju, kas tā kā atšķir čaļus no meitenēm. Un viena no šīm kopijām principā ir nākusi no viena no vecākiem, un otra no otrajiem vecākiem. Sīkāk par to, kā tas miedarbojas jums pastāstīs raids, un kā tās mutācijas tur iestrādājas. Bet, nu jā, atgriežoties pie šī attēla. Jūs atcerieties, es rādīju, ka tā DNS ir garš pavadiens, kurš pēc tam ir organizēts un satīts, un tikai mitozes laikā viņš veido to X-veidīgo struktūru. Bieži vien cilvēki to kodolu tā arī iedomājas, ka tas ir kāda bumbiņa, kurai pa vidiņu peld chromosomas satīts, bet ja viņas būtu satīts šādā veidā, tad patiesībā tā informācija, kas ir chromosomās, viņa nebūtu nolasām. Tāpēc realitātē tas viss izskatās vairāk šādi. Un viena no pēdējiem pētījumiem rāda, ka patiesībā, nestoties uz visu šo haosu, uz to muģeku, chromosomas kodolā ieņem konkrētus rajonus. Viņas tā kā nejaucās kopā. Atgriežoties pie tās grāmatas, par ko es minēju, mēs visi zinām, ka, ja mēs, piemēram, chromosomas salīdzinām ar grāmatu, un mums ir tie paši 23 sējumi, tad katrā grāmatā ir gandrīz vienmēr ir kaut kādas nodaļas. Nodaļas, kuras apraksta kaut kādu notikumu vai apraksta kaut kādus zināšanas vai faktus. Nu, un teiksim, ja mums ir, šis ir arī salīdzinājums, teiksim, kad. Un ja mēs runājam par genomu, tad, teiksim, par šīm nodaļām varētu uzskatīt atsevišķos gēnus. Ja mēs tā skatāmies, tad, teiksim, gēns, tas ir apmēram tas pats, kas viena nodaļa grāmatā. Un runājot par gēniem, tad ir tā, ka tā līdzīgi kā ir ar tekstu grāmatās, teiksim, jūs zināt, ka grāmatām pat nodaļām reizēm mēdz būt kaut kādi, ir virsraksti, kas šajā gadījumā būtu promoters, ir rajoni, kuras mēs nekad nelasam, restīvi, piemēram, priekšvārds vai pēcvārds, un ir iedzīgās daļas, kas šajā gadījumā ir kodējošie reģioni. Realitāte tāda, ja jūs iedomājaties to pašu šūnu kā fabriku, kurā notiek kaut kādi procesi, notiek visa ražošana, visi darbi, un eksistē viena instrukcija, un instrukcija tiek turēta kodolā, tad, protams, no fabrikas neviens no vadības centra šo instrukciju iznest nekad neļaus. Jo iznest instrukciju ārā no vadības centra, iedot strādniekiem, tas beigās nozīmēs viņu, tā kā beigās nedabūt viņu apakaļ veseli sabojāt. Un lai apietu šo problēmu, šūnā patiesībā ir izstrādāties īpašs mehānisms, kurš sauc par transkripciju, un tās ietvaros no DNS viena gēna tiek uztaisīta RNS kopija, respektīvi tiek nokopēta tā konkrētā nodaļa, tā konkrētā lapa, kura tiek apstrādāta, tiek izņemti nevajadzīgie gabali no šīs lapas, un tad šī informācija jau tiek izmantota tālāk, lai darbinātu, kustinātu šūnu, ražotu visu, kas viņai ir nepieciešams. Respektīvi, šūnu gadījumā tie pārsvarā ir dažādi enzīmi un citādi, citi proteīni. Šo slaidu es arī īstenībā ieliku kā iestarpinājumu, lai mēģinātu kaut kādā veidā ievadīt raitas stāstāmo, kad informācija DNS, jums stāstīju, ir sakārtota burtiņos, un viņa principā ir kodēta. Teiksim, ja mums būtu jāpāriet, zinātnieki ļoti ilgu laiku domāja par to, kā sakārtojums no četriem burtiņiem pārveidojas par aminoskābēm proteīnos, kuri patiesībā ir veseli 20 dažādi katrā šūnā. Un ideja tāda, ka katrā gēnā katri trīs burtiņi veido kodu, kas ir atpazīstams kā konkrēta aminoskāba. Tādā veidā no
no gēnu var tikt līdz obaltumvielām. Tuvojoties, tā kā mēģinot izstāstīt arī kaut kādas jaunumus par to, kas ir noticis pēdējos gados izpratnē par genām, tad realitāte tāda, teiksim, 10 gadus atpakaļ tika nosakanēts, vai pat nedaudz, tika nosakanēts cilvēka genoms. Un visi bija pārliecināti, mēs nosakanēsim cilvēka genomu, atradīsim visus gēnus, un tad nu mums viss būs skaidrs. Un izrādījās, ka patiesībā, teiksim, 80% no genoma, tie nav gēni, 80% no genoma ir kaut kas, kas likās, kad tas ir nevajadzīgs, un kāpēc tas kaut kādā veidā tiek vispār kopēts. Un pēdējā 10 gadā noskaidrojās, ka milzīgs daudzums, kad liels daudzums no visa tā, kas ir genomā, piedalās nevis tikai to pašu obaltumvielu un ražošanā, gēnu darbībā, bet tas, ko piedalās dažādas, piedalās reāli šo gēnu darbības regulācijā. Un teiksim, viens no mehānismiem ir mikroRNS. Teiksim, ja mums ir tipisks gēns, viņš ražo to kopiju, to RNS, kuram teorētiski būtu jāražo tā obaltumvielu tā. Un kādā citā genoma vietā tiek ražota maziņa RNS kopiņa, kura sasaistās, tāpēc, ka viņa ir ļoti līdzīga tā gēna, RNS, viņa sasaistās to gēnu un neļauj tālāk no viņas ražot obaltumvielas. Un tas, kas tika noskaidrots, bija, kad, ja sākotnēji domāju, ka, piemēram, cilvēkam jābūt vismaz 100 000 gēnu, pēc tam secināja, ka 23 tūkstoši gēnu ir, un tā bija milzīga vilšanās dažiem no cilvēkiem. Pēdējos gados, izprotiet arvien vairāk un vairāk to, kas notiek genomā, nāca pēc secinājuma, ka tā regulācija, šīs milzīgās mašinērijas šūnas regulācija, ir daudz sarežģītāka. Un pie dažiem regulācijas mehānismiem es varu pieminēt arī metilāciju, kas ir epigenētika, un būtība ir tāda, kad DNS atsevišķās pozīcijās tiek metilēts, un ļoti bieži šo metilāciju izveidošana principā inaktivē gēnu, neļauj vairs viņam ražot, darboties un strādāt un veikt savu funkciju. Un daži no pētījumiem parāda, ka epigenētika, principā metilācija, ir pat tas, kas ne tikai nododas ne tikai ka ne tikai gēni nododas no vecākiem bērniem, bet arī, ka šādi epigenētiski marķieri var nodoties no viena vecāka bērniem. Vēl vairāk īstenībā ir tā, ka daži no šiem epigenētiskajiem marķieriem, viņi var tā kā nākt tikai no viena vecāka un var attīstīties tikai specifiskos apstākļos. Tas ir diezgan sarežģīts pasākums. Ja mēs mēģinātu ilustrēt visu kopā, tad šis būtu kaut kāds summējuma attēls, kur šie pavadieni ir DNS kromosoma, kura ir nosēta ar gēniem. Katrs melnais punktiņš apzīmē gēnu, būtiņu, kurā vietā, kurā virzienā viņš iet, kuri transkribējas, kuri metilējas, tiek inaktivēti vai arī dažādi citādi regulēti. Jā, principā, paldies. Man bija diezgan maz laiks, un es taisītu ātri. Es ceru, ka jums bija interesanti. Ja kas, es ļoti labprāt atbildēšu uz jautājumiem. Es ticu, ka jums bija diezgan daudz. Paldies, Dāvid. Tā. Nu jā, ir parasti ir cilvēkiem, kas nav ar bioloģiju saistīti, ir baigi grūti izstāstīt na paļcah, kā saka, kā tad darbojās gēni un DNS molekulas un chromosomas un ko nozīmē mutācijas un ko nozīmē iedzimtas slimības, kuru pamatā ir kaut kādi gēnu izmaiņas vai bojājumi. Un tie iespējamie salīdzinājumi ir dažādākie. Viens, kas man ienāca prātā pirms kāda laika, bija tāds, ka ja jūs varētu iztēloties to chromosomu kā tādu skaņu plati,
vinilu skaņu plati, kura ir no abām pusēm pilnīgi vienāda. Kā Dāvids tikko teica, mums ir katrā šūnā divas kromosomas, kurās ir viena un tā pati informācija, viens un tas pats gēnu komplekts. Vienu mēs mantojam no mammas, otru mēs mantojam no tēta. Tātad vinilu skaņu plate, kurā ir 23 pieņemsim tūkstoši dziesmu vienā pusē un tieši tās pašas dziesmas 23 tūkstoši otrā pusē. Un tagad šīs dziesmas visu mūžu tiek atskaņotas, un katru reizi, kad šūna dalās, viņai šī skaņplata ir atkal jādublē, jānokopē divos eksemplāros, lai jaunās šūnas arī dabū katra pa vienai. Bet dzīve, redz, mētā, un ar vinilu skaņplatēm, kam ir bijusi darīšana, tie zina, ka viņas saglabāt pilnīgi neskartas ir fiziski neiespējami. Vienmēr būs kāds maziņš puteklītis, kāds skrāpējumiņš, un tie var būt visdažādākie tie skrāpējumi, piemēram tādi, ka jūs pat viņus nejūtat un nedzirdat atskaņojot to plati, bet tikpat labi tā švīka var būt tādā vietā, ka tā dziesma kļūst nelietojama, viņa apraujās kaut kādā momentā vai tur sāk lēkāt vai adat un tā, un redz, tad tās varētu būt tās mutācijas, es domāju. Cilvēkam, kuram tiešām nav nekāda sakara bijis ar DNS pētniecību, tas varētu mazlietiņ ilustrēt to, kā biologi skatās uz DNS dažādām modifikācijām, mutācijām, izmaiņām, citām inversijām un delēcijām un insercijām un tā tālāk. Par to es saprotu, tūlīt būs mazliet plašāks stāsts. Es ar lielu prieku dodu tagad vārdu Raitim Pečulim, viņš ir biomedicīnas pētījuma centra asistents, doktorantūra pabeigta, atlicis aizstāvēt, es saprotu, lai tiktu pie doktora grāda. Nu, tad klausamies uzmanīgi. Labvakar, man prieks jūs visus redzēt šodien. Un es pastāstīšu no biomedicīnas vienu nozare par molekulāro ģenētiku un tieši konkrētāt par ģenētiskajām slimībām, varbūt vairāk vispārīgi, netik daudz, cik tieši tiek pētīts biomedicīnas centrā, bet pieskaršos arī tam. Tad būs ievads, un arī, lai nedaudz mēs saprast par terminiem, par ģenētiskajām slimībām tālāk stāstīšu, un tad tādas metodas tiek pielietotas šiem pētījumiem, un kā to var izmantot medicīnā. Tātad molekulārā ģenētika ir ar mērķi noskaidrot ģenētiskos faktorus, kas izraisa vai sekmē slimības veidošanos, neatstājot novārtā arī reakciju uz medikamentiem un citiem faktoriem. Un vēlamais iegūstamais rezultāts ir zināšanas, kuras var izmantot slimību profilaksei, ārstēšanai, jaunu medikamentu veidošanai. Es atvainojos. Un tā centrālā dogma, par ko jau arī mazliet tiek runāts, kā par mutācijām, kad izmaiņas šajā DNS cilvēka genomā noved arī pie izmaiņām kādās pazīmēs, ko mēdz saukt zinātniski par fenotipu. Tas var būt ārējais izskats, kas var būt kaut kas, kas izmainās tikai šūnas iekšējā mašinērijā, bioķīmiskās reakcijas vai kaut kas tam līdzīgs. Bieži vien, ja runā par mutācijām, tad tas biežākais termins, kas uzpeld, ir SNPs, SNP, SNPs, jeb latviski viena nukleotīda polimorfisms, un tā būtu tā, tā mazākā vienība, kas var mainīties genomā, viens burtiņš visā lielajā genomu grāmatu sērijā, bet reizēm tas var nozīmēt tik lielas atšķirības, kā to, vai cilvēki būs veseli vai slimi ar kādu slimību. Un šeit ir piemēram piemērs no dzīvnieku pasaules par to, kad polimorfisms melanokortīna pirmā receptora gēnā var nomainīt lācim krāsu no melnos normālas uz baltu. Vai arī izmainīt pelēju sāta sajūtas rašanos un respektīvi pelē tik ilgi, kamēr viņa paliek divreiz lielāk par normālu. Ģenētiskās slimības,
plašāk varētu teikt, ir tāds, kur cēlonis ir izmaiņas DNS, bet tālāk es prezentācijā parādīšu, ka ģenētiskā komponente ļoti daudzām slimībām. Tās var būt gan pārmantojams, gan nepārmantojams. Un klasiski tiek, ir bijis uzskats, ka viens gēns izraisa slimību, un tās tad arī sauc par ģenētiskām slimībām, bet ir arī slimības, kuras rodas no chromosomu skaita izmaiņām vai pārkārtojumiem, kā arī slimības, kas veidojas daudz gēnu un vides miedarbības rezultātā. Un šajā slaidā par gēnu un apkārtējās vides miedarbības slimības izraisīšanā tātad ir šīs slimības, kur viena gēna bojājums praktiski 100% gadījumu nozīmē saslimšanu, bet otrā spektra daļā būtu, piemēram, traumas, kur ģenētikai patiesībā ir ļoti maz ietekme vai praktiski nekādas ietekmes. Ja notiek lidmašīnas avārija, tad pasažieriem, nu, diemžēl, tur no ģenētikas nekāda labuma vai sliktuma nav. Infekcijas slimībām droši vien ir vairāk saistīts ar to, cik mums ir laba imunitāte, līdz ar to ģenētikas komponents ir kaut kāds arī šajās. Un multifaktoriālās, jeb daudzu gēnu ietekmes slimībām varētu biežāk piedar tādas, kas ir hronisks un parasti parādās dzīves vēlākajās dekādēs, kā piemēram otrā tipa diabētes, kur varētu būt 50% hipotētiski būtu ģenētiski iedzimtība, un 50% ir tas, vai mēs vingrojam, vai ko mēs ēdam, un tādā garā. Viens no monogēno slimību klasiskiem piemēriem ir Huntington-Horeja, kur izraisa mutācija vienā gēnā. Tā ir dominanta un pārmantojama slimība. Dominanta tas nozīmē, ka pietiek tikai vienam vecākam būt slimās kopijas nesējam, lai būtu iespēja, ka 50% bērnu iespējamība, ka šī mutācija un slimība pārmantosies. Otrā tipa cukuru diabetes ir piemērs multifaktoriālai slimībai, kur ir daudz gēni, katrs ar vāju ietekmi. Lielākā daļa no šiem gēniem vēl pašlaik nav zināms, lai gan ir ļoti daudz jau zināmi, bet slimība ir arī ļoti atkarīga no tā, vai mēs sportojam, vai mēs sēžam tikai pie datora, kādu pārtiku mēs ēdam, vai mēs ēdam dārziņus, vai varbūt mēs ēdam tikai McDonald's ātros ēdienus. Un dažādām slimībām un pazīmēm ir šis dažāds ģenētiskais pārmantotības tā kā proporcija, sākot no 90, ja mēs teiksim, runājam par tuvredzību, un uz leju dažādas pazīmes un slimības. Un viena no metodēm, kā tiek veikts arī Latvijas biomedicīnas centrā cilvēka ģenētikas pētījumi dažādām slimībām, piemēram, sirds un asinsvadu slimībām, otrā tipa diabētam ir tā saucamā asociācijas analīze, jeb slimnieku un kontrols metoda. Tātad, lai atrastu izmaiņas, kas ietekmē slimības izraisīšanu, tiek analizēt šie viena nukleotīda polimorfismi gēnā vai tā tūmā, salīdzinot divas cilvēku grupas, viena, kur ir veseli un vēlams randomā paņemt no visas Latvijas populācijas vai jeb kādas citas grupas. Un slimie cilvēki, kas parasti tiek rekrutēti ar ārstu palīdzību. Un tiek skatīts, tiek noteikti izvēlēts konkrēts marķieris šajā gadījumā un skatīts, vai slimajos cilvēkos šajā gēnā kādi marķieri ir sastopami biežāk nekā veselojos cilvēkos, jo ir arī ir gadījumi, kad slimie cilvēkiem nav šī konkrētā gēna mutācijas vai marķieri, jo šī ir multifaktoriāla slimība, līdz ar to var dažādi gēni būt kopā ar vides miedarbību ietekmēt šīs slimības attīstību. Šīs slimības attīstība var notikt dažādā laikā katram individam, bet ir arī veselie cilvēki, kuriem ir šis marķieris, kuri satur šo marķieri, kuri ir nesātāji,
bet nav arī teiks, ka viņi kādreiz dzīves laikā saslims, vai arī tāpat kā nav teiks, ka veselie cilvēki, kuriem nav šis potenciāli bīstamais vai potenciālais slimību izraisošais marķieris, ka viņi noteikti nesaslims ar to pašu otrā tipa diabētu. Tad ir dažādas stratēģijas, ir tā saucamie kandidāti gēnu pētījumi, kad izmantojot bioķīmiskās zināšanas un zināšanas par to, kā slimība noris, tiek izvirzīta hipotēze, ka tāds gēns, viens no 20 līdz 30 tūkstošiem cilvēku gēnu varētu ietekmēt šo slimības attīstību. Un šajos kandidātu gēnu pētījumos parasti tiek pētīti no 1 līdz 20 šiem polimorfismiem, tiek pārbaudīti gan veselie, gan slimie cilvēki, vēlams šīs grupas pēc iespējas lielākas. Cits pieeja ir šie visa genoma asociācijas pētījumi, angliski viņš parasti saīsina kā GWA. Un šajā gadījumā tiek skatīts viss genoms, netiek izvirzīta hipotēze, ka kaut kas konkrēts ir vainīgs pie slimības attīstības, bet skatās līdz pat 2,5 miljoniem marķieru no visas lielās cilvēku 3 miljārdu genoma apjoma. Un skatās, kur šiem marķieriem varētu būt atbildīgi, kuri no tiem ir sastopami biežāk pacientos nekā veselajos cilvēkos. Un, ja kandidāti gēnu pētījumi var salīdzināt ar atslēgu meklēšanu tumsā ar vienu laternu, zem vienas laternas, lai gan atslēgas, ja būs kaut kur citur, līdz ar to nekāds atklājums var nenotikt, var neizdoties atrast šo slimības cēloni vai ietekmētāji, tad varbūt visi genoma asociācijas pētījumi varētu vairāk salīdzināt ar tādu laukumu, kurš ir izgaismots, un tad līdz ar to, ko mēs meklējam, ir atrast vieglāk. Pavisam salīdzinoši nesen ir jauna metode, ko sauc par visa genoma sekvenēšanu, kad tiek noteikts pilnīgi visi, tiek izlasīts pilnīgi visi cilvēka genoms, un to varētu salīdzināt ar ļoti spožu sauli, kas palīdz atrast visas nozaudētās atslēgas, un tad bieži vien problēma ir atrast, kura tad ir tā īstā atslēga. Šie visi genoma asociācijas atklājumi ir devuši daudz informācijas par dažādu slimību izraisītājiem, kā var redzēt pēc skaitļiem, atklājumu un publikācijas katru ceturksni paliek aizvien vairāk un vairāk. Un vēl var piezīmēt, ka arī vecās metodes nepaliek nevajadzīgas, jo visu to kombinējot ir iespējams, tā kā šos datus kombinējot, ir iespējams atklāt jaunas un jaunu informāciju. Kā piemēram, ja sākotnējie kandidāti gēnu pētījumu otrā tipa diabēta gadījumā bija devuši tikai divus drošus, tā kā izraisošos vai iesaistītos gēnus, kas varbūt, kuru bojājumu izraisa šo slimību, tad ģimeņu pētījumu pievienoja tikai vienu, bet tikko sākās lielā gaisma ar visa genoma asociācijas pētījumiem, tā gēnu skaits auga ātri un apvienojot šos datus gan starp visa genoma asociācijas studijām, gan ar kandidātu gēnu pētījumiem, metaanalīzēs šis skaits vēlreiz tiek dubultots. Un, ja otrā tipa cukurdiabētes kā multifaktoriālā slimība, kas tiek pētīta arī biomedicīnas centrā, vienkāršotā schēmā būtu apkārtējās vidas faktori plus ģenētiskie faktori, tad mazliet sarežģītākā schēmā, tātad mums ir šie ģenētiskies faktori, no vidas faktoriem ir dažādi, kas vien ir, gan citas slimības, gan paaugstināts asinsspiediens, gan slikta fiziskā aktivitāte, kur kaut kādā mērā ietekmē gēnu regulāciju un līdz ar to dažādu citu gēnu izpausmi. Viņi miedarbojas arī savā starpā, un, protams, ģenētiskie faktori var ietekmēt arī šos, vai mēs esam slinkāki, vai mēs labprātāk sportojam, vai mums parādās citas slimības. Līdz ar to tā schēma un tas viss ceļš, lai to atšķetinātu, kļūst sarežģītāks. Šo genoma izpētes rezultātu izmantošana medicīnā ir
šis lielais skaits gēnu, kas ietekmē multifaktoriālās slimības, palīdz izprast, palielina izpratni par slimību izcelsmes, tās to mehānismiem, un tā ir iespēja identificēt mērķus, kuriem tēmēt jaunas zāles. Bet, nu, pat ja katru, ik pa laikam ziņās ir dzirdams, ka atklāts tāds un šitāds gēns, tad viņa pielietošana tūlītēji klinikā ir visai limitēta, jo nepieciešams padziļināt izpēti un zināšanas, lai pielietotu multifaktoriālajām slimībām. Pašreizajā izpratni uz to šo nedod iespēju izmantot genotipu arī precīza riska noteikšanai katram indivīdam. Jauna šī visa genoma nolasīšana, ja jaunās paudzes sekvenēšanas pieeja, ir iespējama palīdz daudz neatklāt monogēnu slimību gadījumā, kur ir nav zināms, kas ir izraisītājs, bet pagaidām šī metodika ir pārāk dārga, lai to ieviest regulārā klīniskā praksē, un tas arī dod milzīgu apjomu rezultātu, šausmīgi daudz šīs gaismas, un nevienmēr tas viss ir interpretējams gan laika ierobežojumu, gan resursu ierobežojumu dēļ. Un ģenētiskās slimības, tad var secināt, viņas ir galvenokārt neārstējamas, jo uzreiz pie pēdējā, jo tiek ārstēti simptomi vai mainīta pacienta dzīvesveids uzturs, bet netiek izlabot šis cēlonis. Šī cēloņa labošanai būtu nepieciešama gēna terapija, kas ir visai tehnoloģiski sarežģīts pasākums. Tur ir problēmas arī ar blaknēm, ar ētiskiem apsvērumiem, un tas ir pagaidām, kas ir ļoti dārgi un laikietilpīgi. Līdz šim ģenētisko slimību ārstēšanai ir reģistrēti 3 medikamenti, viens no tiem Eiropas Savienībā, kuram piemīta apšaubāmā slava būtu visas dārgākajai terapijai pasaulē. Bet pētījumi notiek un ir veikti vai apstiprināti vairāk nekā 2000 genterapijas izmēģinājumi, līdz to biomedicīna pasaulē strādā, mēģina risināt šo problēmu ģenētisko slimību reāla ārstēšana, nevis tikai simptomu novākšana vai aizvākšana vai pacienta dzīves kvalitātes uzlabošana. Tāpat joprojām notiek cēloņu mehānismu pētīšana, jo, ja nebūs zināms cēlonis vai mehānisms, kad droši vien ārstēšana ir daudz sarežģītāk vai pat neiespējama. Viens no veiksmes stāstiem par visu genoma asociāciju, lai reāls būtu arī reāls piemērs, par to, ka 2009. Gadā tika atklāta saistības starp polimorfismu, viena snipa polimorfismu IL-28 gēnu tūmā, un jau 2 gadus vēlāk 30 kompānijas piedāvā diagnostikas testu, kas var palīdzēt prognozēt terapijas iznākumu pacientiem ar C hepatītu, tieši ar vienu vīrusa tipa, nu, atkarībā no šī pacienta genotipa. Tāpatās biomedicīna ir tā pie personalizētās medicīnas, darbojas arī tāda nozara kā farmakoģenētika, kuras mērķi noskaidrot ģenētiskos polimorfismus, kas ietekmē medikamentu efektivitāti un blaknes, vai tās parādīsies vai nē, cik smagas un tā tālāk. Un viena no zālēm, kurai ir ļoti, varētu teikt, personalizēts un pat instrukcijās ir rakstīts, kā viņu lietot atkarībā no genotipa cilvēka, ir varfarīns, kas ir antikoagulants, izmantots pēc operācijām, lai novērstu trombu veidošanos, un līdz ar to pacienta genotips ir svarīga informācija, pacienta ģenētiskās informācijas zināšana ir svarīga, lai varētu pielietot atbilstošu terapiju, neapdraudot viņa dzīvību, gan trombu, gan spēcīgas asiņošanas dēļ. Te nelateudz beigās es savilku par iespējām nākotnē. Visticamāk, nu, grūti, droši vien par gadiem nevajadzētu teikt, bet kaut kad mūsu dzīves laikā visa genoma genotipēšana, sekvencēšana būs parasta medicīnas prakse.
agrīnas skrīningu un diagnostikas ikdienas nišķa pielietošana klīnikā visticamāk tiks izmantot tieši ģenētiska. Droši vien būs pieejama jau arī gēna terapija plašam ģenētisko slimību spektram, jo monogēno slimību ir vairāk nekā 4000 pasaulē. Viņas ir ļoti, katra no viņām ir ļoti reta, bet nu, kopā tas sastāda visai daudz cilvēkus. Tāpat tās būs jauni medikamenti un tādi, kurus nemaz visi cilvēki nevarēs lietot. Un šo medikamentu devs būs piemērots pacientam individuāli, lai iegūtu maksimālu efektivitāti un minimālas blaknes. Tāpat tās droši vien ētika nekur nepazudīs, daudz diskusiju un problēmu būs šajā jomā. Un droši vien, kā jau ar visām tehnoloģijām, arī tiks izmantot kaut kāda tumšā puse šajās lietās, kā piemēram gēnu dopings sportā vai cilvēku selekcija pirms dzimšanas, bērna selekcija pirms dzimšanas, vai arī ja gēnu terapija kļūs pavisam lēta pieejama, tad varbūt noziegumu slēpšana, mainot savu DNS pēc noziegumu. Nu, ļoti fantastiski. Bet paldies par uzmanību. Paldies. Un būšu gatavs atbildēt uz jautājumiem, un īpaši, ja kādam interesē par pētījumiem biomedicīnas centrā. Jā, es ļoti ceru, ka jautājumi būs, jo es redzu, ka mūsu rindas sašķidrinās ievērojami, un palikuši ir tādi izturīgākie, jo tur laikam ir aiztaisījuši bufeti ciet, beidzot. Nu jā, Raiti, tiešām paldies. Raitis pievērsās dažādām slimībām, kuru cēloņi ir saistāmi ar ģenētiku, un pieminēja arī multifaktoriālās, to starp vēžus. Un parasti cilvēkiem ļoti patīk, ja ir kaut kādi konkrēti piemēri, un man gribās tomēr pieminēt to slavenību vienu, kura balstoties uz vienu elementāru, absolūti mūsu izpratnē vienkāršu gēnu testu, pieņēma lēmumu radikāli mainīt savu dzīvi un anatomiju. Tā ir Breda Pita sieva Angelina Jolie. Redz, ir tāds gēns, latviski mēs sakam BRCA1. Angliski viņi parasti saka sauc par BRCA1. Sen ir pierādīts, ka šis gēns, šī gēna produkts ir iesaistīts tādos regulācijas procesos šūnās, kuru izjaukšana var izraisīt krūts un olnīcu vēzi. Un tas gēns ir milzīgs, ja nekļūdos, tur ir veseli 57 kilobāzes un tā tālāk. Mutācijas var būt tajā gēnā ārkārtīgi daudzās vietās. Uz šo brīdi pasaulē ir apzināti n tie tūkstoši to mutāciju. Bet daudzas no viņām ir ļoti labi aprakstītas, izpētītas, un pa daudzām ir zināmas, ka viņas nodara tādu vai citādu konkrētu ļaunumu un izsauc tik vai tik vairāk vai mazāk agresīvu šo krūts vai olnīcu vēža veidu. Nu, lūk, un Jolies kundzes ģimenē ar krūts vēzi bija mirusi vecmammiņa, mammas māsa, ja es pareizi atceros. Un tātad, nu, secinājums diezgan acīmredzams. Ja kaut kādā veidā tas vēzis tiek pārmantots no paudzes paudzē, tika veikta šī gēna izpēte un konstatēts, ka jā, šajā dzimtā ir viena konkrēta mutācija, un Jolie pat nav slēpusi vairs, kura tā ir, to var, ja parakājās internetā, var pat atrast konkrēti šo mutāciju, kas tā ir. Un ir arī zināms, ka viņi tiešām agresīva ļoti un ar nejaukām sekām izraisa ļoti grūti ārstējamu krūts vēža paveidu. Un, ko dara Jolie? Jolie notestē sev šo gēnu BRCA1 un konstatē, ka viņa arī ir mantojusi to nejauko mutāciju no savas mātes. Ko viņa dara? Viņa veic tātad, kā to pareizi medicīniski sauc,
krūšu noņemšanu latviski, ja man pēkšņi aizmirsās tas smalkais termins. Viņa, protams, veic arī olnīcu izņemšanu. Bērni viņai tagad jau ir, viņai vairāk nevajadzēs, acīm redzot, tā viņa ir izlēmusi, bet lai izslēgtu risku savā mūžā atlikušajā saslimt, viņa ir noņēmusi, likusi noņemt savu krūtis un arī izņēmusi olnīcas un dzīvo laimīgi ar savu Bredu Pitu un nekādas vainas. Lūk. Tas viens tāds piemērs. Starp citu interesanti, ka tajā brīdī, kad šī informācija izskanēja publiski un parādījās visādos masu medijos, mēs biomedicīnas centra laboratorijā Genera sajūtām reālu pieprasījuma pacēlumu gēna BRCA1 testēšanai. Mums jeibogu sāka nākt vairāk dāmu un pasūtīt šī gēna mutāciju analīzi. Es te par to vēzi tāpēc, ka mums ir pēc saraksta paredzēta Zane, doktora Zane Kalniņa, kur strādā pie ārkārtīgi interesantiem projektiem, kas ļauj diagnosticēt vēzi ļoti agrīnās stadijās, nevis tā, kā es to tagad stāstīju, pētot mutācijas, kuras varētu izraisīt, iespējams izraisīt, varbūt arī neizraisīt, saslimšanu ar vēzi, bet jau tieši pētot, nu, kā lai to pasaka, redz, vēža šūnās notiek arī DNS izmaiņas, un šīs DNS izmaiņas var konstatēt, pirms vēl tas vēzis ir sācies, un tur ir ārkārtīgi interesanti projekti. Dāvids pastāstīs Zanes vietā, ja? Es mēģināšu izstāstīt, nelēmi tā, ka man atšķirībā no Zanes nav viņas eksperimentālo datu, un skaistas bildītes ar to, ko viņa ir atradusi, man arī nebūs. Bet tas, ko es varu īstenībā izstāstīt savu zināšanu, robežās ir, ko tad īsti viņa pēta, kāpēc viņa pēta, un ko viņa mēģina dabūt rokās. Un īstenībā ir tā, ka viņa arī šo to ir dabūjuši rokās un atraduši. Labi, virsraksts ir vēža diagnostika, iztrūkst vienu vārdiņa neinvazīvā. Tiksim, tipiskais veids, kā vēzi diagnosticē, ir, jums ir jāiet, jāveic rentgeni, tas datortomogrāfijas rentgeni, kodolmagnētiskās rezonances, pēc tam ņem, jāatrod kaut ko uztausta vai liekas, ka tur kaut kas ir, tad taisa biopsijas, īstenībā šādi tādi, ja biopsija nevar paņemt, taisa arī uzreiz ķiru, vai arī liekas, ka ļoti bīstam taisa uzreiz operācijas. Un tas viss, kā jūs redzat, ir tāds diezgan padārgs, pasmags un bieži vien ļoti sāpīgs process. Un Zanes darba tēma un viņas doktora darba vadītājas savulaik Aieslinē darba tēma ir saistīta ar iespējām atrast diagnostikas veidus, lai vēzi varētu vienkārši paņemot asins paraugu, līdzīgi kā Juris dara generā, viņi paņem paraugu, ka jūras parasti ņem siekalu, bet šajā gadījumā nāksies ņemt asins, paņemot asins paraugu, izskatot to, kas te asins paraugā iekšā, mēģināt atrast kaut ko, kas varētu liecināt par vēzi. Tādā veidā gan salētinot diagnostiku, gan padarot to patīkamāku un vieglāku izdarāmu. Tātad mazāk nepatīkamu, laikam būtu pareizāks termins. Tātad slaids, kur es pirms tam rādīju. Kad runāju pa vēzi, pirmais, ko es gribētu uzsvērt, ir vēlreiz, ir, ka šūna pati par sevi jau ir īstenībā neticami sarežģīta sistēma, kur genoms regulē visus procesus, respektīvi tur dažādi enzīmi darbojas dažādi obaltumvielas, kuras nodrošina, lai tā šūna turās kopā un ieņem konkrētu formu, un arī citas obaltumvielas, kuras, piemēram, muskuļu gadījumā nodrošina saraušanos. Šūna jau pati par sevi ir neticami sarežģīts mehānisms, kurš darbojas pēc konkrētas programmas. Un tai šūnai, ja mēs skatāmies, principā, uz jebkuru dzīvo šūnu, ir, ja viņa būtu atsevišķi, ir divas galvenās funkcijas. Un tas ir visai dzīvībai raksturīgs, un tās ir izdzīvot un vairoties. Bet, ja mēs tagad ejam tālāk no atsevišķas šūnas uz veselu organismu, smieklīgs attēls, ja, tad ir jāatcerās, ka mēs, viss organisms sastāv no miljārdiem šūnu. Vairāki miljārdi šūnu, kuras vienkārši nevar tur atrasties tāpat un dzīvot uz savu roku.
Viņām visām ir cieši un cītīgi jāsadarbojas. Rīzītai programmai katrā šūnā jābūt veidotai tā, lai viņa darbotos vienotā sistēmā ar visām organismu šūnām. Lai šūna, kas ir aknu šūna, lai viņa veiktu savas funkcijas, atindētu visus toksīnus, kas ceļo pa visu organismu, lai visu organismu varētu dzīvēt. Tas kā piemērs. Vai arī, lai muskuļa šūna kustētos, veiktu darbības un virzītu mūsu tuvāk pārtikai. Šajā kontekstā daudz šūnu organismiem ir vēl trešā funkcija – upurēties organisma labā. Kāpēc upurēties organisma labā? Jo tagad iedomājieties situāciju. Jums ir šūna, viņa darbojās, viņa iet pēc kādas konkrētas programmas, un tad tajā grāmatiņā, kas tur ir kodolā, tajā instrukcijā, rodas kaut kāda kļūda mutācija. Un tā mutācija ir ļoti nepatīkama un tāda, kas liek šūnai darboties absolūti viņai neraksturīgi. Nu, piemēram, es nezinu, muskuļa šūnai viņa sāka liktu būt nevis garai un veikt saraušanās kustību, bet augt resnai un nesarauties. Es tevi viņa nedarītu to, ko vajag. Un, lai to novērstu, ir iestrādāta šī trešā funkcija – upurēties organismu labā. Respektīvi, visā tajā programmā, kas ir šūnas kodolā, ir iestrādāta viena papildu programma, kas viņai saka, ja kaut kas ar mani noiet greizi, es mirstu nost. Un tas viss tiek darīts organismu labā. Un iedomājieties situāciju, ka ir šūna, kurai tieši šī programma tiek bojāta. Sākotnēji varbūt, ka tas būs nekas, kamēr šūna turpina uzvesties tā, kā viņai normāli būtu jāuzvedās. Bet parādoties kaut kādām papildus mutācijām, kuru rezultātā viņa vairs neveic savu funkciju, viņai nav šī upurēšanās programma, viņa turpina vairoties, turpina augt, turpina bojāt visu sev apkārt. Tad, nu lūk, šis ir tas ilustrācija, kāds var atbeigties. Ja mēs pieņemam, ka šī, piemēram, ir āda, un kāda āda šūnā ir notikušas divas mutācijas, tas ir divi bojājumi, viens programmā, kas nosaka to pašnomiršanu, otrs, kas liek viņai uzvesties nenormāli un augt un vairoties un ignorēt pilnīgi visu, kas notiek apkārt, tas ir, principā, uzurpēt visu pārējo organismu, tad mums veidojas audzējs. Normālos apstākļos organismam ir arī to var nosaukt par backup funkciju. Organismas mēģina atpazīt visu, kas nav viņai līdzīgs. Ja tā šūna, lai gan viņai nākus no mums, viņa vairojās un dara ne to, ko vajag, viņa jau sāk izskatīties kā sveša. Rezultātā ieslēdzās visa imūnsistēma, un viņa mēģina šo kreiso šūnu, kura negrib mirt, kura dara, kas viņai iepatīkās, likvidē. Bet par cik vēža šūna jau ir izvairījusies no nomiršanas, un viņa jau ir dara, ko viņai grib, viņas bieži vien, pietiekam bieži, mēģina adaptēties pie imūnai sistēmai un aizlaisties, varētu teikt. Viņas mēģina pēc visiem spēkiem izstīties pēc iespējas līdzīgāk normālai šūnai. Viņas ļoti bieži zaudē to, piemēram, tā bija, nezinu, ādas šūna, zaudē to savu tipisko ādas šūnas blociņa izskatu, kļūst kaut kas līdzīgs amēbai, ja jūs atceraties no bioloģijas, bieži vien mūk iekšā asinsritē un laižās uz jaunu vietu un mēģināt tur no jauna visu uzsākt dzīvot un vairoties. Un šīs gadījums, kad viņas jau mūk iekšā un mēģina dzīvoties vairoties, ir tas visbriesmīgākais. Tā, ja nekļūdos, ir tas, ko sauc pa 4. Stazīti, tad, kad veidojas metastāzes. Tas ir tas, kad no kāda sākotnēja audzēja, kur bija no sākuma viena šūna, kur sāku saugoties, vairoties, sāku zaudējis savas ārējo izskatu, kļūsi mīksta, varētu teikt. Viņas jau sāk izmukt pa visu organismu, un pa visu organismu veidojas tā kā kolonijas, kur tās šūnas aug, vairojas un, principā, beidz no visu organismu. Un, lai no šī izvairītos visa, jo, principā, tas ir viens no gadījumiem, kad kā vēzis beidzās, Zane mēģina izstrādāt diagnostikas paņēmienas. Es pirms brīža teicu, ka tās šūnas bieži vien kļūst tādas nevis struktūrētas, un tā kā kubiciņa, piemēram, ādas šūnā, bet kļūst tādas amorfas. Un bija kļūstot amorfas, un vairs neuzvedoties tā, kā vajag,
viņas bieži vien sāk izdalīt dažādas organismam netipiskas vielas. Tie var būt kaut kādi maziņi gēnu gabaliņi, par cik viņa auga vairojas, mēģina adaptēties pie organismā imūnsistēmas un kad vēlā mērā varētu teikt notiek mikroevolūciju. Tad viņa jau ir tik izmainīta, ka viņa sāk jau mest ārā visu kaut ko, kas organismam nav raksturīgs. Tie ir maziņi, varbūt maziņi gēnu gabaliņi, tie var būt maziņi obaltumvielu gabaliņi dažādi. Un Zanes galvenā pētījuma mērķis ir mēģināt mūsu asinīs atrast šos mazos gabaliņus, kas ir raksturīgi vēzi, bet nav raksturīgi normālām veselām organismam, normālām veselām šūnām. Un te sākas tā lielā nepatīkamā daļa, kad man nav eksperimentālo datu, ļoti skaistu bildīšu, ko jums parādīt, bet kādu laiciņu apakaļ, gan dažādos mēdījos, gan akadēmiskajā vidē bija informācija par to, ka šai grupai patiesībā ir izdevies pret vienu no vēža veidiem atrast šos marķierus. Ja nekļūdos, tas bija kolorektālais, man liekas, barības trakta vēzis. Tie gan toreiz nebija maziņi gēnu gabaliņi, tie bija obaltumvielas. Toreiz viņus nominēja uz gada atklājumu Latvijas. Man tik tiešām ir žēl, ka es to nevaru, bet jūs patiesībā varat mēģināt meklēt internetā un atrast varbūt kaut ko par to. Bet, nu jā, man nav žēl. Es ceru, ka jums šis stāsts patika. Es varēšu atbildēt, ja es prasīsiet jautājumus, es mēģināšu atbildēt. Es zanu, esmu diezgan daudz runājis savu laiku. Bet bildītes, ko parādīt, man nav kā jau es jums no sākuma brīdī. Paldies! Nu, patiesībā šis temats arī ir tāds, ka ja par to būtu jāizstāsta tā plaši un visaptveroši, tad mēs te varētu sēdēt kādas vēl nedēļas divas neizkustoties no šīs somulīgās telpas, bet paldies Dāvidam par tādu ļoti konspektīvu kopsavilkumu. Nu, mīļa draugi, mēs atkal Kasparam dosim mikrofonu, jo tagad viņš rekūs galda tur ir Kaspar. Kaspars izstāstīs par struktūru bioloģiskiem pētījumiem, jo viņš ir tas cilvēks, kurš laikam biomedicīnas centrā, ja tur kāds kaut ko sajēdz no trīsdimensionālām būšanām, tad tas ir Kaspars Tāks, lūdzu. Jā, tātad es redzu, ka vēl joprojām ir palikuši izturīgākie, es nemaldos viens otrs pat no bioloģijas fakultātes, varētu mazliet vairāk varbūt saprast, pa ko iet runa, jā. Tātad, jā, līdz šim gāja runa par gēniem, par gēnu defektiem un tādām lietām, tad šobrīd es jums pastāstīšu mazliet kaut ko citu. Tātad struktūrālā bioloģija, kas tas tāds ir un kā mēs viņu varam pielietot. Ja? Tātad kas gal galā ir šī struktūrālā bioloģija? Tās nodarbojās ar bioloģisko makromolekulu struktūru pētījumiem. Citiem vārdiem sakot, mēs izmantojam metodes, kas ļauj tā kā saskatīt, kādas gal galā izskatās makromolekulas, pārsvarā iet runa par proteīniem, ja, obaltumvielām. Tātad, nu, ja mums ir vārāma sāls, ja, tad mēs viņu arī varam tur apskatīt ar speciālām metodēm, protams, sastāv tikai no diviem joniem, ja, no nātrija un no chlorjona, ja. Nu, cukurs jau viss tās mazliet sarežģītāks, tur to atomu mums ir vairāk, jau vairāk desmit, ja. Nu, ja mēs apskatāmies uz proteīnu, tad vidēji liela proteīna, teiksim, hemoglobīna, kas mums visiem asinīs ir ļoti daudz, ja. Tā jūs varat redzēt, ka tur tā struktūra, tad katrs bumbulītis apzīmē savu atomu, ja, jau ir krietni vien sarežģīti. Un, protams, nav jābūt, tā sakot, apveltītam ar tādu īpašu, tā teikt, intuīciju, lai noprast, ka šīs te proteīna molekulas funkcija, protams, ir ļoti lielā mērā atkarīga no tās struktūras, no tā, kāda viņa izskatās. Ja. Tātad pavisam īsi, kādi vispār metodes ir, kā mēs varam saskatīt šīs te molekulas. Ja. Tātad, nu, viena tāda, sākot no apakša gala, ja, ir tā saucamā krioelektromikroskopija, ja, tas ir parastās elektromikroskopijas paveids, kurā mēs neizmantojam krāsvielu, mēs iegūstam daudz dažādus plakanus molekulu attēlus, kurus mēs tam varam sakombinēt kopā un izveidot šo te
struktūru, jā, apstīties, kādu viņu izstāst. Šobrīd gan nav sevišķi populāra vēl šī metoda, jo tur ir diezgan liels tehnisks problēmas ar to risinājums. Vispopulārākā metoda, kā šobrīd mēs varam apskatīties, kādas izstāstās molekulas, ir saucamās kristalogrāfijas palīdzība, rentgena kristalogrāfija. Tātad 90% no noteiktajām struktūrām, tātad kādas izstāst šīs proteīna molekulas, ir noteikts tieši ar šo metodu. Ja? Tur tas ir apmēram tā, ka mēs ņemam vielu, kaut kādu vielu, piemēram proteīnus, ja? Mēs viņus izaudzējam kristāli. Ja? Nu, kristāls ir viegli izaudzēt no nātrija klorīda, kā jūs to būsiet droši vien pamanījuši, arī cukru kristāls droši vien viens otrs ir redzējis. No proteīniem, no šīm lielajām molekulām, protams, kur izaudzēt kristāls ir daudz grūtāk, nevienmēr tas ir iespējams, bet pietiekoši bieži to var izdarīt. Un tad mēs viņus apstarojam ar rentgenstariem, iegūstam šādu te attēlu ar daudziem, daudziem punktiņiem, un no šī attēla tad mēs pēc tam varam izrēķināt ar speciālām metodēm, atkal kāda tad nu izskatās šī te proteīna struktūra. Nu vēl ir tāda metoda kā kūdomagnētiskā rezonanse. Priekšrocība tur ir tāda, ka mums šos kristālus izaudzēt nevajag. Mēs to molekulu tā kā apstarojam ar ļoti spēcīgu, teiksim, nu, magnētisko lauku, ja? Nu, un tad atkal tur no tiem signāliem, kas tur rodās, mēs atkal varam izrēķināt to struktūru. Ja? Bet šai metodai tas galvenais trūkums ir tāds, ka tur pārāk liels molekulas mēs, diemžēl, nevaram pētīt. Ja? Nu, lūk, tātad ar ko mēs nodarbojamies konkrēti biomedicīnas centrā, ar kādas molekulas tad mēs tur pētam. Ja? Tātad viens novirziens mums ir vīrusu un vīrusveidīgo daļiņu struktūrālā izpēte. Ja izrādās, ka vesels vīrus liels mēs arī varam sakristalizēt, viņš smuk kristalizējās. Ja? Tad mums ir, jūs droši vien ziniet, ir tātad Lyme slimība, jā, viņai tur ir tām baktērijām arī uz vīrusums dažādi proteīni, kurus mēs labprāt gribētu izpētīt. Tad mums sadarbībā ar organiskās sintēzes institūtu ir vairāki projekti, kur visus vienot varētu nosaukt farmaceitisks, farmakoloģisks nozīmīgi proteīnu struktūrālā izpēte. Jā. Tur ir kādi trīs projektiņi, un es pastāstīšu varbūt šodien, par vienu no viņiem, ja, nevis tāpēc, ka tas būtu viss nozīmīgākais, bet tāpēc, ka par to laikam ir visvienkāršāk izstāstīt, plazmepsīna inhibitoru izstrādi, ja, kas tie tādi ir. Ja. Lai tātad aizsēdoties notikumiem priekšā, tur iet runa tātad par pretmalārijas līdzekļu izstrādi, ja, tātad tas bija organiskās sintēzes institūta projekts, Eiropas projekts, kam viņi dabūja finansējumu, bet no sākuma, kā mums vispār šī struktūrālā bioloģija, kādā veidā viņi varētu palīdzēt, tas, ka mēs noskaidrojam kaut kādu to proteīnu struktūru, kā mums tas varētu palīdzēt noskaidrot, kādas mums būtu zāles jāsintezē, ja. Tātad, ja mēs runam par kaut kādām zālēm, ja, kas mums ko mēs ēdam, viņas nonāk kaut kādos konkrētos mērķos organismā, ja, nevis vienkārši kaut kā tur, kaut kādā mistiskā veidā kaut kā iedarbojās, ja, bet parasti ar vienu kaut kādu konkrētu proteīnu parasti. Ja, ja mēs to zinām, ja, tad šiem te proteīnam skematiski uzzīmēts, piemēram, tas ir enzīmes, ja, ferments, tātad, kas veic kaut kādu noteiktu, reakcija mūsu organismā, vai varbūt tas ir kaut kāda patogēna, teiksim, vīrusa proteīns, ja, kura darbība mēs gribētu kavēt. Ja. Ja mēs zinām, ko šis proteīns dara, un kāds viņš izskatās, ja, tad šiem te enzīmiem viņiem ir tāds saucamais katalītiskais centrs, tā ir tā vieta, kur viņš dara to savu darbiņu. Ja. Tur piesaistās kaut kādi noteikts mazāks molekuliņas tajā katalītiskajā centrā. Ja. Un doma ir tāda, ka ja mēs šo te katalītisko centru aizņemam ar kaut kādu citu substanci, ko mēs esam paši uzsintezējuši. Tādā gadījumā šis te proteīns paliek neaktīvs. Ja? Un tur vairs viņš nespēja pildīt to funkciju, kas viņam būtu jāpilda. Ja tas ir, piemēram, kaut kāda vīrusa proteīns, tad tas ir ļoti labi. Tad tas vīrusa nespēja darīt to, kas viņam jādara, viņš nespēja vairoties. Ja? Apmēram tā. Tātad, kā piemēru, ja? Tas gan nav mūsu darbiņš, ja? Ir tāds stipri nepatīkams vīrus kā HIV vīrus, jūs droši vien zināt, ja? Es ceru, ka vienam jums viņi nav nācies saskarties un arī neiznāks. Ja? Bet viņam, protams, kā jau visiem vīrusiem, viņiem arī ir vesela, tā teikt, armija dažādiem proteīniem, kur viņš izlieto savā labā. Ja? Un šis ir viens no viņiem, tā saucamā proteāze. Ja? Es neiedziņu no šos sīkumos, ko viņi tieši dara šajā vīrusā. Ja? Bet viņš šim vīrusam ir ļoti nepieciešam. Un tātad šur ir arī tas aktīvais centrs. Ja? Un šajā gadījumā, ja mēs noskaidrojam precīzi, kāds izskatās tas aktīvais centrs, kāds izskatās viss tā proteāzes molekula un tas aktīvais centrs, ja? Tad mēs varam teņš ir tā kā palielinājumā tas aktīvais centrs. Tur ir kaut kādas noteiktas ķīmiskas grupas, ja, izkārtotas trīs dimensijās. Un mēs tagad no šitā attēla varam mēģināt
saprast, kāds savienojums mums būtu jāsintezē, lai viņš tur tā smūki iegultos iekšā. Ja? Tātad gan steriski, gan arī veidot pareizās miedarbības. Ja? Nu, lūk, un tieši šis ir izdarīts šajā gadījumā. Ja? Tātad preparāts Indinamer vīrvir no firmas Merck. Ja? Tas ir patiesībā viens no pirmajiem preparātiem, kur radīšanā tika pielietot šī te struktūrāla bioloģija, tātad proteīna kristalogrāfija šajā gadījumā, ja? Ļoti veiksmīgi. Protams, nevajag iedomāties, ka visu preparātu radīšanā ir izmantot tieši šādu metodu, bet tā ir pietiekoši tātad racionāla metoda. Ja? Mums nav tik daudz jāgrābstās pa tums, mēs aptuveni zinām, kas mums ir jāuzstājis. Ja? Nu, lūk, un tātad, ko tad mēs esam darījuši? Tātad jaunu retinolārijas līdzekļu izstrādi, jau pieminētais mans tātad organiskās sintēzes institūta projekts. Tātad malārija izraisa tādu stipri nelāgu parazīti, ja, plazmodium vienšūņu, kur iekļūst sarkanajās asiņu šūnās un apēd tur esošo hemoglobīnu. Ja, tā ir, piemēram, viena sarkanā asiņu šūna eritrocīts, un tur iekšā ir tas parazīts, tā teikt. Ja. Tātad šī ir atkal tā pati hemoglobīna struktūra, ja. Un lai hemoglobīnu viņi apēstu, viņiem vispirms viņi vajag tā kā sagriezt tādos mazos gabaliņos. Ja? Un šo te sagriešanu ja, veic jau pieminētais ferments plazmepsīns. Ja? Šāds viņš te izskatās, un ja viņi pagriež pareizajā leņķī, tad tur var saskatīt, ka viņam tā kā žokļi būtu vai kas. Nu, tas gan šajā gadījumā ir vairāk vizuāls efekts, ja? Bet nu, tur patiešām viņam ir tas aktīvais centrs ja, noslēpts. Un tad viss tā ideja ir, ja, zinot šo te struktūru, ja, kaut kādā veidā mēģināt tur iemodelēt iekšā nepieciešamo savienojumu. Ja? Un tad, kad tas ir izdarīts, apsīties, vai patiešām tas viss notiek tā, kā mēs esam domājuši. Ja? Tātad citiem vārdiem sākot, organiskā sintēzes institūtā uzsintezēja savienojumu, kurš patiešām kaut kādā mērā kavē šī te plazmepsīna aktivitāte, bet nepietiekošā mērā. Ja? Tur varētu kaut kāds uzlabojums ja? Tā kā, sagaidīt. Ja? Tas tāds diezgan sarežģīts organiskas savienojums tātad bija. Un tātad mūsu uzdevums bija noteikt šī savienojuma struktūru kopā ar šo te proteīniņu un apsīties, vai mēs nevaram kaut kādus uzlabojumus tur veikt. Ja? Tātad mēs patiešām arī noteicām šo te struktūru, re, kur tur tas savienojumiņš, tur tas no tiem melnajiem kociņiem sastāvošais ir iegūlies iekšā tajā enzīmā. Ja? Un tur mēs pēc tam, ja mēs palielinām visu šito, te mēs varam redzēt, ka dažās vietās tur patiešām tas miedarbības ir nav optimāls. Ja, piemēram, šīs te skābekļa atomi, kas šeit ir, viņi atrodas mazliet par tū šeit tam enzīmu atomiem. Ja. Ko mēs varētu izdarīt šajā gadījumā? Mēs viņus varētu vienkārši novākt nost. Ja. Tas bija viens no ieteikumiem, ko mēs pateicām tātad šiem te OSI ķīmiķiem, lai viņi uzsintezē savienojumu, kuriem nav šie te skābekļa atomi. Nu, vēl tur bija dažas, protams, citas lietiņas, ko mēs viņam ieteicām. Pēc tam mēs noskaidrojam savukārt struktūru jau ar šo jaunu sintezēto savienojumu, konstatējam, jā, viss kārtībā, miedarbības ir daudz optimālāks. Nu, un pēc tam tika īstenībā arī parādīts, ka viņš patiešām šis savienojums labāk piesaistās pie šī plazmepsīna, ja, un arī efektīvāk kavē plazmodium parazītu augšanu. Ja. Un tas darbiņš arī tika nopublicēts kaut kad tur nepārāk sen. Protams, nevajag iedomāties, ka tās tūlīt tagad būs momentā jauns zāles pret malāriju, ja tik vienkārši, jo tas viss nav. Tur jāaiziet vēl visādi pētījumi, ja, un jāuzlabo iespējams tas preparāts vēl tālāk, toksis tāds pētījumi, tur klīniskā fāze un tā tālāk, un tā tālāk, un tā tālāk. Ja. Bet principā tas varētu novest ja, pie kaut kā patiešām jaunu. Tāda vēl es gribēju jums mazliet pastāstīt, tātad mūsu galvenais izpētes virziens patiesībā ir tā saucamās vīrusveidīgās daļiņas, ja, kuras mēs pētām gan struktūrāli, gan arī viņiem pielietojums. Ja. Kas ir vīrusveidīgā daļiņa? Kas vispirms ir vīrus? Ja. Vīrus pēc savas dziļākās būtības, tas ir genoms, ja, šis te kamoliņš, kas te ir attēlots, kur ietver proteīna apvalks no visām pusēm. Tā proteīna apvalka galvenā funkcija pasargāt to genomu, ja, un arī, protams, piesaistīties pie kaut kādas mērķa šūnas, lai tur varētu kaut kā iekļūt iekšā. Ja mēs šo te, mēs varam īstenībā šo te vīrusu apvalku, ja, uztaisīt mākslīgi, nu cik nu mākslīgi, tas vienalga ir kaut kādās šūnās, ja, baktērijās, bet mēs viņu varam uztaisīt bez šī te genoma. Tas nozīmē to, ka viņš nekādā veidā nav infekcijos, ja viņš neko ļaunu mums nevar nodarīt. Ja. Kur šīs te vīrusveidīgās daļiņas var izmantot? Viņus var izmantot, piemēram, vakcīnu konstruēšanā. Ja? Vai kāds no jums ir vakcinējies pret hepatītu B? Nav?
Nav neviens, ja? Nav bijis vajadzība, ja? Nu, tā kā būs, tad jau vairs nekā, ja? Nu, labi. Tātad, labs piemērs, tātad hepatīta B vīrus, ja? Hepatīta B vīrus izstās apmēram šāds. Viņam tur ir tās daļiņas tā kā no diviem slāņiem sastāv, ja? Un tur iekšā ir tas genoms, tā teikt, ja? Ko mēs varam izdarīt? Mēs varam mākslīgi uzkonstruēt šos te slāņus, bez tā visa genoma, ja? Var uztaisīt tā saucamā S-antigēna vīrusveidīgo daļiņu, kas pa lielam izskatās tieši tāpat, kā tas viss hepatīta B vīrus, ja? Vismaz tā no ārpuses. Un visinteresantākais ir tas, ka mūsu imūnā sistēma arī domā, ka tagad, ja mēs injicējam šīs te pilnīgi nekaitīgās, ja? Neinfekciozās vīrusveidīgās daļiņas, imūnā sistēma mums saražo antivīrus pret šīm te daļiņām. Ja? Un nākošajā reizē, tad, kad mēs nesam nejauši kaut kā dabūjuši to hepatīta B vīrusu, tad tās antivīrus tur jau ir priekšā, un viņas tā kā neitralizē to vīrusu. Ja? Apmēram tā. Tā būtu, tas, protams, nav mūsu darbiņš, ja? Bet lieta ir tāda, ka imūnā sistēma izrādās, ka viņa atpazīst visu, kas ir līdzīgs vīrusiem. Ja? Tātad vīrus viss sastāv tātad no tādiem, nu, tur ir ļoti daudz kopijas, tā saucamais apvalta proteīns, tā augst sakārtot, ja, daļiņi. Un jebko, kas izstās kaut kam tādam līdzīgs, organisms tūlīt momentā metās producēt antivīlus. Ja. Tātad, ja mums, piemēram, ir kaut kāds proteīns, ja, kas ir, piemēram, kaut kāda tur, nu, patogēna, ja, vīrus, kaut kāds cits proteīns, kas neveido tas vīrusveidīgās daļiņas, piemēram. Ja. Ja mēs viņus tagad mēģinātu iegūt, injicēt šo te proteīnu, organismā mēs iegūstam zemu imūnu atbildi parasti kā likums. Ja mēs tieši to pašu proteīnu piešojām pie šo te vīrusveidīgo daļiņu virsmas, nu piešojām ne jau ar adatu un diegu, bet ar ģenētiskām vai ķīmiskām metodēm, ja? Tādā gadījumā mēs tieši pret šo pašu proteīnu iegūstam ļoti augstu imūno atbildi. Ja? Kur mēs to varam izmantot? Ja? Mums šobrīd ir projekts, Eiropas projekts, kura mērķis ir universāla pretgrips vakcīna. Ja? Tātad, kā jūs to zināt, šobrīd pret gripu kāds ir vakcinējis? Arī neviens, ja? Es ceru, ka es neesmu nonācis sabiedrībā, kas principā iebilst pret vakcinēšanos kā tādu. Ja? Tas ir tāds, arī tādu cilvēku mūsdienās, diemžēl, eksistē. Ja? Tātad, lai nu kā, mums tur, protams, ir vesels bars ar partneriem, ja? Un tur tā ideja ir apmēram, es mēģināšu izstāstīt, ko tam mēs tur darām. Ja? Tātad gripas vīrus izstās aptuveni šāds. Ja? Te ir elektrona mikroskopijas attēls. Viņi ir diezgan neregulārs formas daļiņas, ja? Bet te ir schematiski attēlots, kas tur īsti ir. Ja? Un tas, pret ko mums veidojās organismā antivīrus pret šo te gripu vīrus, tas ir saucamais hemaglutinīna proteīns pārsvarā. Ja? Kā jūs varat redzēt, viņš izstās pēc tādas kā, nu, viņš ir tāda kā kātiņa, ja? Un tāda kā galva viņam ir. Un tā galva ir ļoti labi redzama no ārpuses, ja, bet tas stiebrs, tas kātiņš, tā kā tur ir mazliet noslēpts iekšpusē. Problēma ir tāda, ka ja mēs vakcinējamies, mums antivīrus izstrādājās tikai pret šīm te galvām pārsvarā. Un šīs te galvas, diemžēl, katru nākošo gadu, katru nākošo reizi, kad mēs noķersim gripas vīrus, viņas izstās pavisam savādāks. Tas nozīmē to, ka šīs te imūnā sistēma mūs nespēs pasargāt arī esošajām antivielām. Ja? Ja mēs esam pārslimojuši šo te vienu, piemēram, gripas vīrusu veidu, vai dabūjuši vakcīnu pret vienu gripas vīrusu veidu, jā, tieši pret šo veidu visi mūs pasargās, bet, diemžēl, ja mēs saķersim kaut kādu citu gripas vīrusu veidu, ja viņi ir ļoti daudz šie veidi, tādā gadījumā tas mums viss nepalīdzēs. Ja? Bet šim pašam proteīnam, ja, kuram ir tā galva, pret kuru parasti veidojas antivīrus, viņam ir arī tāds kātiņš. Un tas kātiņš visiem tiem gripas vīrusiem patiesībā ir ļoti līdzīgs. Tikai problēma ir tāda, ka dabīgi tas antivīrus diezko negrib veidoties pret šo te kātiņu. Ja. Te tas ir schematiski kaut kā parādīts. Ja. Tātad te ir viens no tiem šī te proteīna monomēriem, jau parādīt viņa struktūru. Ja. Un te ir tas kātiņš. Un te ir tā galva, ja? Te ir tas variablais rajons, pret to mēs tās antivīrus tā kā negribētu iegūt, mēs gribētu lūk pret šo te kātiņu gabalu, ja? Iegūt tās antivīrus. Ko mēs esam izdarījuši? Mēs esam šo te kātiņu gabalu, ja? Mēs viņu esam mākslīgi uzproducējuši baktērijās. Tātad mēs varam patiesībā paņemt gēnu, ja? DNS molekulu, kuru kodē šo te kātiņu, ielikt viņu iekšā baktērijās un likt tai baktērijai uzproducēt šo te proteīnu gabaliņu. Ja? Tā kā piemānīt viņu, likt viņai izdarīt darbu, kas mums pašiem tā kā būtu noderīgs. Ja?
Vienīgā problēma ir tāda, ka mums būtu ļoti vēlams, lai tas kātiņš pa lielam izstītos šāds te, tā kā trīs molekulas kopā, apmēram tā kā šeit. Ja? Bet ja mēs viņu esam uzproducējuši, tur tās baktērijas, tad jautājums, mums nav nekāda garantija, ka viņš iztīksies šāds. Ja? Te jau apkārt ir vēl visādi citādas struktūras. Mums no sākuma bija jāpārliecinās par to, vai patiešām šis te mūsu produkts, vai viņš izskatās tāds pats, kā tā grips vīrus proteīni šis te kātiņš. Ja? To mēs arī esam izdarījuši, tātad ar šo pašu kristalogrāfijas palīdzību. Mēs esam sakristalizējuši šo te kātiņu fragmentu un parādījuši, ka viņš patiešām izskatās tieši tāds pats, kā pilna šī te proteīna gadījumā. Tātad tās ir labas ziņas, jo tas nozīmē to, ka tās antivielas, kas mums būs uzproducējušās pret šo te kātiņu, spēs atpazīt arī visticamāk pašu grips vīrusu. Ja? Nu, tiesa gan, tātad, protams, pret viņu pašu antivielas radīsies ļoti maz, tāpēc, ko mēs esam izdarījuši, mēs viņu esam ar ķīmiskām un ar ģenētiskām metodēm tātad piešūvuši pie tām vīrusveidīgajām daļiņām klāt. Ja te parādīt tikai vienu kopiju, tikai būtu piesīts klāt, bet īstenībā viņas tur ir ļoti daudz. Ja. Nu, šobrīd es jums vairāk, diemžēl, nevaru pastāstīt, jo šīs mūsējais konstrukts šobrīd mūsu kolēģi Londonā tā kā veic šos te protekcijas testus dzīvnieku modeļos. Ja. Nu jā, laikam tas arī ir tas, ko es jums šodien patiesībā gribēju pastāstīt. Protams, ka šos te pētījumus es neveicu pats, patiesībā es pats ļoti maz laboratorijā, ko daru pēdējā laikā. Nu, man tur ir dažādi citādi tomēr pienākumi. Tātad, bet nu, tā ir mūsu grupa, jā, tātad, nu, cilvēki jau var grādu tā teikt šeit. Un tātad mums ir doktoranti, jau un beigalā mums ir arī studenti jā, no bioloģijas fakultātes. Un, protams, mūsu laboranti, kas arī diezgan daudz mums ir izlīdzējis visādām lietām. Un vēl pašās beigās es gribēju pateikties profesoram Paulam Pumpēnam, tātad šo vīrusveidīgo daļiņu tēvam un mātei varētu teikt tā, ja, un manam pirmajam priekšniekam, un, protams, profesoram Elmāram Grēnam, gluži vienkārši tāpēc, ka bez viņa laikā mums nebūtu tā vieta, kur šodien vispār strādā. Paldies! Paldies, Kaspar! Redz, es varu atlikušajai auditorijai pateikt, tā izskatās cilvēks, kurš saprot, ko runā, un mīl to lietu, par kuru stāsta. Lūk, tā tas ir. Nu ko, miļa draugi, laiks jautājumiem, ja tādi ir bez šaubām. Es pat nezinu, vai ir vērts jūs dīdīt un sēdināt tur augšā. Viss. Jūs varat droši vien sasēsties kaut kur čupiņā tuvāk viens pie otra. Ej, varbūt Kaspar tur pie Dāvida un pie Raita, lai jūs esat kopā. Un ja ir kungiem jautājumi par jebko, da jebko latviski izsakoties. Tiešām, ja ir kaut kas jautājums, tad droši dosim viņiem vienu mikrofonu un paši lietosim otru. Ja tas bija interesanti klausīties visu tēmas. Un gan jau daudziem ir interesanti noskaidrot, kāds ir viņa ģēns, nu gēni kāda izskatās. Kāda Latvija esošais stāvoklis, piemēram, kādas iespējas, lai to noskaidrot? Izņemot jūsu laboratoriju, ir pastāv vēl kāda Latvija laboratorijas, kura to nodarbojās? Bet ar ko tieši? Nu, piemēram, noskaidrot manu gēnu, piemēram. Es gribu noskaidrot savu gēnu, vai pastāv laboratorijas Latvijā kaut kādas, kur, piemēram, mākslas vai pa brīvu vai, nezinu, pētniecības labā vēlētos to nu, noskaidrot. Es laikam uz ar pretī jautājumu gribētu atdot, kuru gēnu? Es teicu, ka nu, 23 tūkstoši. Nu, nezinu, piemēram, jūs stāstījat, ka jūs meklējat sievietē vēža krūšu gēnu, un gan jau, ka daudz sievietes nezināja, kā pastāv tās iespējas, un, piemēram, kur tās iespējas ir atrastas vai? Tad tevi interesē vai tev netīšām? Nav kāds gēns, kurš ir riska gēns, un kura dēļ tu saslims ar kaut ko. Tāds jautājums? Jā. Piemēram, jā. Juri? Nē, tas ir bija absolūti korekts un normāls jautājums, jo pirmais, tiešām laboratorija, kas vispār nodarbojas ar gēnu pētniecību, Latvijā ir tiešām maz. Nē, nu, ja bet jautājums... Bet ir jāizšķir divas lielas jomas. Viena ir tātad fundamentālā akadēmiskā zinātne, kuras ietvaros notiek pētījumi, kā pašā sākumā Dāvids teica, nu,
Jūs nevarat šo pētījumu rezultātus dabūt uzreiz, sajust uzreiz, likt lietā un kaut kā praktiski pielietot, bet jūs varat šādos pētījumos iesaistīties. Piemēram, tajā pašā biomedicīnas centrā ir Latvijas iedzīvotāja genoma datu bāze. Ir iespēja pieteikties, nodot savu šūnu materiālu un tādā gadījumā jūs ar jūsu DNS, ar jūsu gēniem, kaut kad iespējams nākotnē tiks izdarīti kādi svarīgi atklājumi, un ja jūs būsiet anketā atzīmējis, ka jūs gribat, lai jūs arī personīgi informē par to, kas jūsu genomā tur interesants ir atklāts, tad iespējams, ka tāda reize arī pienāk. Otra sfēra lielā ir gēnu testēšana, teiksim tā, medicīniskiem nolūkiem, jau ar konkrētu mērķi, veikt kaut kādu diagnostiku, veikt kaut kādas pārbaudes, detektēt konkrētas mutācijas, un to dara laboratorijas, kas, nu, faktiski ir medicīniskas diagnostiskas laboratorijas. Es pārstāvu vienu tādu laboratoriju, kas arī ir pie biomedicīnas centra. Laboratorija sauc Genera, mums ir mājaslapa genera.lv, un jūs varat arī kā privāta persona pilnīgi droši pie mums atnākt, un, piemēram, pateikt, ka jā, es gribu pārbaudīt, bet jums ir jāpasaka, ko jūs gribat pārbaudīt. Jo mums ir bijuši tieši cilvēki, kas atnāk un saka, pārbaudiet manus gēnus. Un, gluži loģiski, kā Dāvids teica, pirmais jautājums, kuru no 23 tūkstošiem gēnu jūs gribētu, lai mēs pārbaudām? Nu, pirms 10 gadiem tā bija pilnīgi utopija un kosmos un nesasniedzām, bet mūsdienās, kā arī kolēģi tikko stāstīja, ir metodes dažādas, ir eksoma sekvenēšana, visa genoma sekvenēšana. Mēs patiesībā, nu labi, mēs vēl ne, Genera vēl ne, bet mūsu kolēģi tepat ap stūri, kaut vai Tartu firmā Asper, uztaisīs jums visa genoma sekvenēšana par kaut kādiem pusotra tūkstot eiro, es domāju. Bet, nu, es saku to pusotra tūkstot, paturot prātā, ka pirms 13 gadiem tie bija miljardi dolāru, lai to izdarītu. Mūsdienās jūs tiekat cauri ar pusotra divām štukām. Nu, es gaidīju, ka Juris sāks runāt par Generu ātrāk. Ne, realitāte tāda, ka, ja tev interesē konkrētus gēns pārbaudīt, vai man tur ir mutācija, tad tev pirmais, kas jādara, ir jāvēršas pie vienalga. Ne tikai Genera, ir arī daudz citas diagnostikas laboratorijas, kuras veic, kā jūs teica, medicīnisko diagnostiku ģenētisko, tev vienkārši jāiet viņu sarakstā un jāskatās tāds gēns. Un, protams, paspēc arī, cik maksā katrs gēns, jo līdz ko tas nav lēdzplīgs. Bet, ja tev interesē jautājums, kas ir saistīts ar piemēram, daudzus interesē ar izcēlesmi, no kuras reģiona ir cēlušies mani seģi, vai arī vai mani kaut kas raksturīgāks, kas ietekmē kādu fizisku pazīmi, tad ir arī citas iespējas. Pie mums genoma centrā piedāvā pakalpojumu, piemēram, noteikti haplogrupu mitohondriālai DNS. Ir tā, ka DNS cilvēka organismā ir ne tikai tā, kas kodola, bet ir arī mitohondrijos. Un tā mitohondriālā DNS, viņa ceļo tikai ar rolšūnām. Tas nozīmē no mammas bērnam, pie čaļiem viņa apstājās un tālāk netiek nodot. Un tādējādi veidojas kaut kāda taisnā līnija. Un kad laic viņa apakaļ, veicot pētījumus Eiropā, noskaidrojas, ka nu, 90%, 95-96% Eiropieši principā cēlušies no 8 ciltsmātēm, tā varētu teikt, kuras ir devušas, kuras ir kaut kādā brīdī ienākušas Eiropā un radījušas lielu skaitu savu pēcnācēju. To var noteikt vienu genoma centrā. Ja grib iet detalizētāk, jo tās ir ciltsmāču meitas, mazmeitas, nu, nosacīti, kaut kādas vēlākas līnijas, kuras ir radušās, tad ir arī, piemēram, tāda iespēja, kā Google dibināta kompānija 23andMe, nu, 23, tas tā kā uz tam kromosomām un veids. Un viņi par, man šķiet, bija $200, man šķiet, bet es varu kļūdīties, varbūt bija višķi vairāk. Piedāvā noteikti, cik tur bija? 400 tūkstoši?
Man liekas, ka bija 400 tūkstoši to variāciju, par kurām runāja Raits. Un ja jūs nosakat visā tajā garajā cilvēku genomā, kurš, starp citu, nepieminēja, ir 1,3 miljārdi bāžu, to te burtiņu, nosakat 400 tūkstoši, tad tas jau dod kaut kādu izpratni par to, kas tevi ir iekšā. Un ja ir tās 400 tūkstoši izmaiņi ir noteiktas cilvēkiem visā pasaulē, nu, protams, atsevišķiem cilvēkiem, bet par visu pasauli izkaisītiem, tad tevi salīdzinot pret tiem cilvēkiem, jau var pateikt, kuriem cilvēkiem tas ir līdzīgāk. Man, piemēram, bija kolēģis Pāvels, kurš sev un saviem bērniem noteica šo, veica šo analīzi, un viņš rādīja man, ka viņš ir tipisks austrumeiropietis, un ar to lepojās. Un viņš, protams, pie reizes arī noteica arī savus mitohondriālos izcelsmi, gan arī saviem bērniem pa mammas līniju, no kurienes viņi ir nākuši, varēja paskatīties. Un salīdzināt, kādas, teiksim, ko ir pienesis viņš bērniem un ko bērniem ir pienesusi mamma. Tā kā ir tādas iespējas, vajag interesēties, es labprāt palīdzēšu līdz tam tikt. Un metodas, tad citi ar to 23 un es ir ļoti vienkārši. Tev jāiet mājaslapā, jāpiereģistrējas, jāpasaka, jā, es to darīšu. Es tikai nezinu, vai tev uzreiz jāsamaksā vai pēc tam. Un pēc tam viņi tev pa pastu atsūta stobriņu, kurā ir jāiešprē, un tad stobriņš aizsūta viņiem apakaļ. Un tad var dabūt to rezultātu. Man liekas, ka atnāk tas spļaujam trauciņš kopā ar rēķinu. Ja, nu, ja tu neapmaksā rēķinu, viņi vienkārši neanalizē to paraugu. Starp citu, cik maksā biomedicīnas centrā tagad ciltsmāšu testi? 43 eiro bija. Tā 43 kā, ja, tas ir lētāk nekā tas, bet nu, tas būs stipri vairāk. Un cik ja nav noslēpums mēnesī, cik cilvēku izmanto šo iespēju? Ir tā, ka tas, manuprāt, iet kaut kā pēc mēnesa fazēm. Ja nāk, te pa pārīti. Aha. Ir mēneši, ka nav neviena, un tad atnāk divi, trīs. Nezinu, nevar izskaitot, bet ja nāk, te bariņā. Nu, ja interesi par šo lietu ir, tad vajag iegūglēt biomedicīnas centru, un tur Dāvida koordinātas noteikti ir atrodams. Un tiešām, es domāju, ja tev uzrakstīs e-pastu cilvēks, tad labprāt izsmeļoši aprakstīsi visas tās iespējas. Tā, lūdzu, vēl kāds jautājums ar šī Nigala. Sveiki. Man tāds jautājums. Nu, vispirms es varbūt pateikšos no bioloģijas ļoti tālu, varbūt tāpēc tas jautājums varbūt varētu būt tāds panājums, bet kāda ir varbūtība, piemēram, ja man ir, pieņemsim tādu hipotēzi, ka man sieva arī ir rudmate un es esmu rudmats, kāda varbūtība, ka mūsu bērns nebūs rudmats? Vai tā ir tā, ka tas ir pilnīgi noteikti, viņš būs rudmats, tāpēc ka abiem ir tie rudmuši, bet vai arī tas tomēr ir kaut kāda varbūtība, ka viņš nebūs rudmats? Paldies. Nu, kurš no jums? Mēs tikko reiti apspriedām, es man liekas, tā bija recesīvā pazīme. Tas man lielam nozīmē, ja jūs abi divi esat rudmati, tad bērni arī būs rudmati. Nē, tas nav 100%. Ir galvenie faktori, kas ietekmē matu krāsu, un ir atsevišķi mutācijas, kuras ļoti spēcīgi bija efektu. Bet ir arī zināms, ka, piemēram, ir tie cilvēki ar ierudu mati. Man nevar teikt, izteikti sarkani, vai ne? Ir ierudu. Un tas nāk kā kaut kādas vājākas mutācijas, un tur visādi var gadīties. Tad varbūt es teikšu līdz galam vienkārši tādā ziņā, ka man sieva nav rudmata, viņa ir vienkārši mūsu abiem ļoti bāla āda, un es vienkārši domāju, vai bērns būs pavisam bāls, balts kā papīrs, vai nu, vai tas nav tā viegli patsakāms? Nu, ar ādas pigmentācija ir līdzīgi, un nu, jāņem vērā arī, ka gan rudie mati, gan gaiša āda bērnībā būs vairāk izteikti uz tā kā organismam novecojoties iekrāsotājs melanīns, tā kā izstrādājas vairāk un līdz ar to tāpēc bērniem ir biežāk blondi mati un ļoti gaiši blondi mati nekā viņu vecākiem, piemēram. Bet man parasti ļoti ir mulsinājis šādās reizēs kaut kāds kategorisms, jo man ar skolā savulaik stāstīja, ka
tumša acu krāsa ir dominējoša. Tātad, ja teorētiski vajadzētu būt tā, ka ja viens no vecākiem ir ar tumšām brūnām acīm, otram ir zilas acis, tad bērniņam tā kā būtu obligāti jābūt ar brūnām acīm, pareizi? Nē. Nē. Tam, kuram ir brūnās acis, viņš varbūt arī hetero. Nu, brūnā ir dominējošo, un mēs no vecākiem dabodam, nu, jums ir divas kopijas. Brūnā ir stiprāk, viņi to zilo, ja man ir viens zilais gēns, viens brūnais gēns, tad tas brūnais tam zilajiem iedod štangā. Bet, ja man ir divi zilie, tad man ir zilā acis. Un līdz ar to, ja vecāki ir divi vecāki ar brūnām acīm, kuram abiem ir viens brūnais gēns, bet otrs zilais gēns, viņi var uzproducēt bērnu ar zilām. Ar zilām acīm. Bet otrādāk ir, manuprāt, līdz galam tas tā nestrādā. Es esmu dzirdējis dažādus gadījumus, es tikai nezinu, cik tas daudz ir. Tas, ko vecāki izdomā, un cik tas daudz ir, piemēram, tāpat epigenētika, kas pēc gēnu, tā ir metilācija, kuri modificē gēnus un neļauj viņiem darboties. Arī tādi brīnumi notiek, viņi ir stipri rētāki, un viņus ļoti mēģina tagad mūsdienās pētīt. Bet lielākā galvenais noteikums ir, ka nu, brūnais ir stiprāks, zilais vājāks, divi brūnacainie var producēt zilacaino, divi zilacainie brūnacaino nestrādā. Ar gaišo ādu ir tā, ka ādas krāsa ir arī, viņu nosaka, tā kā redz teici, tai multifaktoriālās pazīmes. Nu, tev ir daudz gēni un dod krāsu. Piemēram, viens gēns dod bišķīt brūnu, otrs bišķīt brūnu. Tad kopā viņi dos stiprāku brūnu. Un tas nevis tā, ka viens no mammas, viens no tēta, bet ir tā, ka viņi visi ir no tēta. Nu, no viena no vecākiem. Un komplektā vēl nāk tas, ko nāk no mammas. Un domā tādu, jo vairāk tev ir tumšo pigmentācijas gēnu, jo tumšāk tev ir ādas krāsa. Tāpēc, piemēram, Amerika tas ir tipisks gadījums, kur var visu redzēt. Tur ir no cilvēka no tik melnas ādas, ka viņi bez mums jau zilgan izskatās, līdz pilnīgi gaišiem. Un tur ir viss spektrs, no viena gala līdz otram galam. Jo daudz gēni ļoti atkarīgs no kādā kombinācijā viņi saies kopā un ko viņi dos. Tipiski, protams, ir ļoti melnajiem būs ļoti melni bērni un ļoti baltajiem būs ļoti balta bērni. Bet jūs ar sievu neesat vēl pamēģinājuši praksē pārbaudīt, kāds tas bērniņš būs, ja? Tikai trenējās, vai ne? Aha, labi. Nu jā, ar vienvārdu sakot, tur tādu 100% garantiju laikam nevar neviens dot, ka būs tā un ne citādi. Lūdzu, vēl kādi jautājumi ekspertiem? Droši arī tie, kas stāv pie kases rindā, drīkst celt roku, ja grib kaut ko par... Jā, mans jautājums arī būs vairāk no informācijas, ko esmu lasījis internetā. Un jautājums ir, kā notiek DNS restaurācija. Un mani tas interesēja, jo kaut kad pagājušajā ziemā tika atrasts labi saglabājies mamuta mazulis, kaut kur iesalis ledū. Un tad... Tā kā ir vēlme restaurēt to viņa DNS, bet kas ir ļoti bojāts, tāpēc saka, ka tas gluži nebūs iespējams, bet es īsti vispār nespēju iedomāties, kā var restaurēt DNS, varbūt kādā vienkāršākā valodā to izskaidrot. Labi. Te laikam ir trīs stāsti. Pirmais ir iesalušus mamuta mazuļus, viņi atrod reizi 15-20 gados. Un viņi diezgan labā stāvoklī, kā likums ir. Vienīgais agrāk DNS nemācīja izdalīt, un tie mamuta mazuļi gāja vējā. Nu? Izrokot pamazām sadalījās un bojājas un nebija izdalām man. Ideja par to, ka varētu restaurēt izmiršos dzīvniekus, viņi ir diezgan sena. Un tam ir divas stratēģijas, kā cilvēki reāli mēģina viņus atjaunot. Ir viena ir sarežģītā, un otra ir vienkāršā. Vienkāršā stratēģija ir, kad tiek sameklēts kāds dzīvnieks, kurš ir pēc iespējas mūsdienu dzīvnieks, tagad dzīvojuši dzīvnieks, kurš ir pēc iespējas radniecīgāks tam dzīvniekam, kuru tu gribi restaurēt. Piemēram, ja runāji par mamu, tad tas būtu indijas zilonis. Viņam tur formā ir vienāda, un tā, ka taisīt ģenētiskās analīzes, tad tas ir tuvākais mūsdienu dzīvojošais radinieks. Un tā tu sāc tajā zilonī veikt to, par ko
Raitis stāstīja gēnu terapiju. Tikai, nu, parasti to tā, lai tas nebūtu liela ņemšanās, parasti to taisa nevis jau pieaugušam individuam, bet tai pašai olšūnai. Apaugļotāja olšūnai liek iekšu, mēģina modificēt genomu, lai panāktu, ka tas rezultāts ir maksimāli tuvs izmirušajam, nu, no skata, tuvs izmirušajam mamutam. Lai to panāktu, viņiem, protams, no sākuma ir jānosaka tas mamuta DNS secība, tas, ka viņai ir sabojāta, tas nav tik briesmīgi, jo nosakot secību, viņi to DNS tāpat no sākuma sabojā, nu, kontrolēt laboratorijā, ja tu nevari visu garo uzreiz noteikt, tev jānosaka viss pa maziem gabaliņiem. Un otra pieeja, ko izmanto, tas bija pēdējais, ko es dzirdēju, ir, to sauc par sintētisko bioloģiju. Tas pats kungs, kurš agrāk nodarbojās ar genomu sekvenēšanu no Celeras, es aizmirsu uzvārdu. Craigs Venters. Craigs Venters, jā. Šis kungs ir tagad pievērsies nākamajam lielajam hītam, tā ir sintētiskā bioloģija. Tas, ko viņš ir uztaisījis, ir, tas, protams, nav daudz šo organismus, ir tas pats malārijas plazmodijas, par ko stāstīja Kaspars. Viņš izmantoja dažādas rekombinantas tehnoloģijas. No sākuma, var cikot ideja tāda, ka viņš no sākuma sataisīja to plazmodiju sintētisko genomu, no maziņus gabaliņus sataisīja. To var ķīmiski izdarīt, ķīmiski sintezējot. Tāda izmantoja dažādas biotehnoloģijas metodas, viņš pamazām tos gabaliņus līmēja ar vien lielākā un lielākā un lielākā chromosoma, kamēr sasniedza to malārijas plazmodijas chromosomu izmēru. Un pēc tam šo chromosomu ievadīja malārijas plazmodijas šūnā, no kuras bija izņemts viņa tipiskais ģenētiskais kods. Nu, viņa paša chromosoma. Es ceru, ka es saprotam, izskaidroju. Un pēc tam tas plazmodijas pārvērtās par to otru, kurš bija stipri atsevādāks. Un realitāte ir tāda, ka kāpēc plazmodiju skatījās, ir tāpēc, ka tas ir mazākais zināmais, man liekas, eikariots, tieši tā, viņš ir mazākais zināmais eikariots. Mazākais, kura, vismaz, viņam vismaziņākais genoms ir, un tāpēc viņi it kā varētu vieglāk strādāt. Vienšūnis ar kodolu, ar vismazāko un visvienkāršāko genomu. Genoms sastāv no vienas gradzenveida DNS molekulas, kur ir kaut kāds noteikts skaits gēnu. Un vispār tas, ko dara joprojām Craigs Venters, par to ir vērts painteresēties, jo viņš reāli konstruē, nu, kā Dāvids teica, ja, viņš pats to sauc par mākslīgo dzīvību, un viņš ir sen pierādījis, ka cilvēks var modificēt šo DNS molekulu vienšūnī tādā virzienā, kā cilvēkam vajag. Piemēram, viņš sāka to, kā Dāvids teica, viņš izanalizē visu šo plazmodiju, Chromosoma no A līdz Z, viņš saprot pilnīgi visu, kurā vietā kāds gēns atrodas, par ko kurš no šiem gēniem atbild. Tad viņš ņem vienu gēnu no šīs chromosomas likvidē. Skatās, plazmodijas aug kā auga, viss kārtībā, aug griezdamies. Nu, viņš zaudējis kaut kādu vienu tur nelielu proteīnu, bet izrādās, ka tas viņa dzīvībai nav pārāk būtiski. Likvidē nākamo gēnu, vēl nākamo, vēl nākamo. Un tā viņš tiek līdz brīdim, kad viņš saprata, ka aha, šis ir gēnu komplekts, kur tālāk vairs nevar iet. Bez tā šīs vienšūnes, ja es novākšu vēl vienu gēnu, tas vienšūnes nespēja dzīvot. Viņš nespēja vairoties, viņš nespēja funkcionēt. Tātad šis mums ir tas minimum minimorum. Un to mēs varam uzsintezēt laboratorijā, paņemot no plaukta pulverveidu kaut vai izejvielas. Uzsintezēt mākslīgi. Tad mēs ņemam atkal vienu plazmodiju šūnu, ar zināmām metodēm izķeksējam no viņas ārā viņa oriģinālo chromosomu DNS molekulu un ieliekam mūsu mākslīgi sintezēto. Un viņš dzīvo. Viņš dzīvo un vairojās. Un vēl vairāk, ja mēs tajā molekulā tagad sākam likt iekšā tādus gēnus, kā mums vajag, mēs varam piespiest viņu darīt lietas, ko normāli viņš nekad nebūtu darījis tas vienšūnes, piemēram, ēst plastmasu un ražot skābekli. Nu? Un tas ir tas viņa lielais nolūks, kad viņam pārmet, ka tu tur spēlējies ar dabu, tēlo dievu un nez ko, un šausmas, vaiprāts. Viņš saka, veči, mīļie, jūs paši nosmaksiet savās plastmasas pudelēs pēc dažiem simtiem gadu, bet ja mums būs mikroorganismus, kuram
mēs būsim iemācījuši ēst plastmasu un pārstrādāt viņu kaut kādos mums vajadzīgos derīgos resursos, nu tad tas būs cilvēcei tikai iegūms, vai ne? Es gan uzskatu, ka Ventnera kungs ir ļoti ambiciozs un vienmēr mēģina panākt publicitāti, jo savādāk viņš nespēja piesaistīt finansējumu saviem pētījumiem. Līdz ar to manā izpratnē viņa apgalvojums, ka viņš ir rādījis mākslīgu dzīvību, nav paties, jo A, viņš no sākuma uztaisīja kaut ko, kas jau dabā pārstāvē, un B, viņš šo genomu iebāza šūnā, kura jau darbojās. Šūna nav tikai genoms, šūna ir viss, kas viņam ir apkārt. Taisnība ir vienīgais fakts, ir, ka tā kā Juris teica, to var izmantot savā labā, likt tam plazmonijam, ēst plazmasu, ražot skābekli un darīt mums darīgas lietas. Tas tev citu jau tiek darīts, tikai ne plazmonijā, bet, piemēram, Kaspars. Kaspars izmanto raugus un izmanto baktērijas un liek viņām ražot vakcīnas, kurām mēs vakcinējamies un neslimojam pretīgajām slimībām, no kām mēs varētu nobūt. Nu jā, tātad tā ir tā biotehnoloģija, ka mēs ņemam kaut kādu organismu ja, un liekam viņam darīt to, kas mums ir izdevīgi. Ja. Ražot kaut kādu proteīnu, ja, kurš, kā jau jūs teica, ēd plasmas, es gan nezinu, vai patiešām ir kāds enzīms, kas ēd plasmas, ja, tas ir naukošais jautājums. Nu, tas bija tēlains. Tas ir, jā, tēlains. Tas nemaz tik vienkārši nav, jo pretējā gadījumā gan jau kāds mikrobs jau ēst to plasmas. Bet, nu, protams, ka mēs varam izmainīt ja, to mikroorganismu genomu tādā veidā, ka viņi dara to, kas mums ir vajadzīgs, nevis to, kas viņiem ir vajadzīgs. Bet par to mamutu runājot, nu jā, tur laikam ir jāpaskaidro vēl viena lieta, ka ja grib tās mamuta DNS molekulas restaurēt, nu vismaz virtuāli, ja ne fiziski restaurēt, ķīmiski viņu sintezējot, bet dabūt to pilno secību, tad, kā jau kolēģi teica, nu, tu jau neanalizē vienas šūnas mamuta molekulas. Tur, protams, ja tev būtu tavā rīcībā, viens šūnu paraudziņš no kaut kāda mamuta bērniņa, skaidrs, ka tur tās molekulas ir bojātas. Viņas ir sarautas gabalos, daļa ir apēdušas baktērijas, vēl daļa tur ir starojuma ietekmē, sen mainījusi gan savu struktūru, gan vispārējo. Bet cilvēki jau parasti analizē tūkstošiem paralēlu paraugu, un ja tu vienā paraugā atduries pret DNS rajonu, kurš nav nolasāms kaut kādu bojājumu dēļ, Tad citā paraugā savukārt šis rajons ir nolasāms, bet citi rajoni bojāti. Un saliekot kopā to tūkstošiem paraugu rezultātus, pārklājoties tām DNS secībām, tu faktiski var virtuāli restaurēt praktiski pilnu, neskartu, vienalga mamuta, neandertālieša vai vēl kāda cita mūsdienās nedzīvojoša vairs organisma, genomu. Bet kā viņi dabūt pēc tam līdz kaut kādai realitātei fiziskā formā? Nu, Dollijas princips, kā savulaik aitu klonēja Dollija, ja izdotos dabūt pilnīgi neskartas mamutu šūnu kodolus, nu, tad varētu zilonim no olšūnas izņemt kodolu, iedēstīt tur to mamutu šūnas kodolu, stimulēt to šūnu un iedēstīt viņu ziloņu mātei dzemdē, kā to mūsdienās dara arī dzene ar cilvēkiem. Nu, un gaidīt un cerēt, ka ziloņu mātei piedzims mamutiņš. Vai ne? Viņi ir arī gājuši tālāk, viņi mēģina dinozauru reanimēt. Ja tur viņi dara to modifikācijas variantu, jo normāli dinozauru genomisko DNS dabūt vairs nav iespējams, bet... Tiranozaura velociraptora tuvākais radinieki ir putni. Mājas vistu, vai ne? Jep, un viņi ņem mājas vistu, analizē genomu, meklē paliekas no tiem geniem, kuri teica, ot šeit būs šitam te lopam jāaug zobiem. Tad viņi to gēnu savēt kārtībā, lai vistai atkal sāktu augt zobi. Tad viņi meklē gēnu, kurš teica, ka vistai jābūt garai astei, nevis īstai astei. Tad viņi mēģina parregulēt to gēnu, lai uztaisītu visai garu asti, tad viņi tika vaļā no tām garajām līdzspalvām, un teorētiski beigās nāk kaut kas pietiekami tuvs līdzīgs dinozauram. Vizuāli. To, vai viņš būs ģenētiski dinozaurs, tas ir cits jautājums. Tā būs visi ar īpatnībām, manuprāt. Tas ir tas, pa ko daudz cilvēku pasaulē būtu gatavi šaut nost visus, kas nodarbojās ar molekulāro bioloģiju. Tā. Jautājumi, lūdzu, ja ir vēl kādi jautājumi, droši
celiet labo priekšķepu vai kreiso vienalgam. Man būtu jautājums par tieši par vēža šūnām. Jūs stāstījāt, man interesētu tieši šo te šūnu darbības mērķi dzīves, jo šķiet no vienas puses neloģiski, ka viņi šo te pašu organismu, kurā viņas atrodas, nogalina un reizē arī pašas iet bojā. Kāpēc tieši šādi notiek tā? Ja es varētu dabūt slaidu apakaļ, tur būtu tie divi punkti. Ēst un vairoties. Tas ir jebkuras dzīvības galvenais uzdevums. Pretēji, ka nīmāt, dzīvība pazust. Ja mēs runājam analoģijās par vēža šūnām, tad man vienmēr to patīk salīdzināt tādu saprotamāku lietu kā noziedzību sabiedrībā. Mums ir sabiedrība, viņi strādā pēc kaut kādiem konkrētiem principiem. Mums ir likumi. Visi, kas ievēro likumus, viņi ir paklausīgi sabiedrības locekļi. Mēs likumus ievērojam kopējā labuma vārdā. Mēs nebraucam par ātru, lai neizraisītu avārijas, neizraisītu nāves. Mēs nezogam, lai pēc tam neviens mums nemēģinātu aptriepties un pašas apzakvē nogalināt. Bet ir tomēr cilvēki, kuri uz šīs sabiedrības rēķina, šī labdabīgās lielās masas rēķina, mēģina iedzīvoties. Viņi iet, zog, nogalina, iznīcina un kaut kādā mērā viņus var salīdzināt ar vēzi sabiedrībā. Kāds ir viņu mērķis? Viņu mērķis ir iedzīvoties, izdzīvot un palikt tur, kur viņi ir. Un viņiem ir viena alga. Bet stāsts ir par šīm vēzu šūnām, vai tas, ja tā tad šūnu līmenī mums ir mehānismi, kas ļauj tās slimās šūnas likvidēt, tad varbūt tas, ka vēzis nogalina visu organismu, arī dzen, ir tāds savdabīgs mehānisms, kā saglabāt veselu sabiedrību. Ja to vēzi neārstē, tad tas beidzās parasti letāli. Vai tas, tas ir tas, ko jūs gribējāt jautāt? Liekas vienkārši neloģiski, ka pašas vēža šūnas jau tā rezultāta arī iet bojā. Jā, tā ir taisnība. Tāpēc liekas nesaprotam. Tas jā, bet tā ir taisnība. Noziedznieki arī nīcina ārā sabiedrību un sabiedrība sabruks, piemēram, civilizācija sabruks, un viss aizies bojā un viņus paraus visdrīzāk līdz. Tas taču arī ir neloģiski, vai ne? Tas ir tūredzīgs skatījums uz visu to pasākumu. Mans mērķis ir ēst, izdzīvot, vairoties. Izdzīvot, vairoties. Nekāda cita mērķa kopējā labuma vārdā nav. Tikai izdzīvot, vairoties. Un tas ir tas, ko dara vēžu. Evolūcija pēc būtības dzīvībai ir diezgan īss un ne tālredzīgs skatījums. Tiksim, lielākā daļā gadījumu kaut kādais sugai sasniedzot kritisko masu, lai kāda kataklizma, pietiekam lielu skaitu, lai kāda kataklizma notiktu, kaut kādi daži indivīdi no viņu grupa, no viņiem izdzīvos un adaptēsies. Līdz ar to dzīvībai pēc būtības ļoti īsts skatījums. Mans skatījums ir ēst, vairoties un atstāt pēcnācējs un izdzīvot. Respektīvi. Organismu kaut kāda sastāvdaļa, ja? Un tātad uzvedās tā, it kā šī organisma nebūtu, jo viņam nav tur nekāds tur briesmīgs, tur kaut kāds īpašs plāns, viņam nav pašām savas smadzenes, kurām viņas varētu izdomāt, ja, ka tālāk viņas arī pašas iesbojā. Kaut kā tā, viņas tātad neuzvedās vairs kā organisma sastāvdaļa, tā varētu to mazliet pateikt. Tas, laikam, ir vislabākais skaidrojums. Negribās lietot vārdu domāt, jo šūna jau nedomā, bet ja drīkstētu lietot domāt, tad vēža šūnas domā īstermiņā, kā tikko kolēģi teica. Un tas noved pie rezultāta, kas ir bēdīgs gan organismam, gan automātiski viņām pašām. Tā. Vēl? Tad ir viens vēža šūns, kurš es iemācīšos šito apiet. Tas ir Tasmānijā, ir tas zvēriņš, Tasmānijas velns. Ziniet? Es esmu briesmīgi rēti pa naktīm, un tāpēc viņi tā nosauc īstenībā maziņš lopiņš. Viņi pēdējā laikā slimo ar vienu specifisku slimību. Viņiem ir baigi, problēma ir tāda, ka tam dzīvnieciņam, viņš redz, ne jau tāpat vien, viņš ir šausmīgi agresīvs. Un viņš ir agresīvs kā reizi pret saviem sugas brāviņu, šausmīgi plēši savā starpā. Un acīm redzot, kaut kādā vienā brīdī, kādam no šiem dzīvnieciņiem parādījās vēža forma, kā reizi tā, kas metastāzē un ceļo pa visu organismu. Un viņi iznāca ārā un diviem dzīvnieciņiem kaujoties, šūnas no viena nonāca pie otra.
Un viņas kaut kā iedzīvojās tajā otrā. Un tas kļuva par nesējušai slimībai. Un tālāk sāk izplatīt šo vēzi. Un pēdējā laikā tas man ir valniem ir liela problēma tieši ar šo slimību, ar pārnesto vēzi, ka vēža šūnas no viena organisma pārceļo uz otru un nu jau ir izraisījusi epidēmiju. Viņi īstenībā mēģina atlasīt, cik es zinu, veselos lopiņus un turēt viņus kaut kādā rezervātā, lai to sugu saglabātu. Tas ir gan interesanti. Tagad, jā, šajā gadījumā patiešām tā ir, bet nu, nevajadzētu. Tas ir tomēr diezgan liels rētums, ja ka kaut kas tāds notiek, ka vēža šūnas pārceļo no viena organisma uz otru. Tad mums nevajadzētu sākt baidīties, teiksim, no vēža pacientiem jau vai kaut kā tam līdzīgi. Tas es tomēr ir pietiekuši unikāls gadījums. Šito nevajag stāstīt nevienam. Panesīsies sabiedrībā. Visi pēkšņi vairs negribēs roku sniegt cilvēkiem, kuriem ir kādas onkoloģiskas skaitas. Tas ir bīstami. Nevajag kauties un skrāpēt. Tā, jūs teicāt, ka apmēram 50% mēs varam izmainīt DNS atkarībā no tā, ko mēs ēdam. Un vai ir kādas dabīgas vielas, nesintezētas, bet tieši no dabas augiem ļoti efektīgas vielas, kas varētu palīdzēt organismam sakārtot šo DNS sistēmu? Tas precizējums laikam tāds, ka nevis ēdot gluži izmainīt DNS, bet ietekmēt multifaktoriālo slimību, attīstības, to vides komponenti, tā sakot. Jā, nu, laikam. Respektīvi, bet DNS izmaiņas parasti iet tā kā negatīvā virzienā no vielām, ko mēs uzņemam jau kaut kādiem karcinogēniem, kas var radīt mutācijas nevēlams, bet par uzlabošanu. Tas ir vairāk tā, ka multifaktoriālās slimības ir daļa no attīstības tā kā pienesuma vai risku nodrošina šis iedzimtības materiāls DNS. Un otru daļu ir apkārtējā vide, tā skaitā ēdienas, gaiss, smēķēšana, fiziskā aktivitāte. Bet labvēlīgi ietekmēt DNS vairāk var pasīvi, nedarot tas, ko mediķi saka, kas ir kaitīgi, nesmēķējot, nelietojot alkoholu. Nu, tieši tā, respektīvi, tās mutācijas dzīves laikā organismā šūnās uzkrājās. Un varbūt lērums mutācija, kuras neizraisa nekādu sliktu efektu, un var gadīties mutācijas, kurām ir tūlītējs slikts efekts, un kaut vai tie paši vēža rašanās kaut kādā organisma daļā un tam līdzīgi. Un kā tikko kolēģis teica, tad mainīt to var, kamēr tas vēl nav noticis. Respektīvi profilaktiski ievērojot visas veselīgā dzīvesveida priekšrakstus, jo mazāk draņķi tu ēd, jo mazāks risks, ka tev tās mutācijas radīsies. Jo vairāk tu kusties, jo aktīvāks tu esi un tā tālāk, jo mazāks risks, ka tā DNS bojāsies. Bet savukārt uzlabot, mainīt savu DNS uz labo pusi, tas gan pagaidām nav izdomāts, kā to darīt. Es noprecēšu teorētiski, tas jau mums ir zināms vidi un tas, ko jūs teicāt. Mans jautājums bija ļoti konkrēts. Vai mums notiek, vai ir kā doma varbūt, ka šie pētījumi notiek izmantojot kādas ļoti efektīgas vielas, dabas vielas, kas var palīdzēt uzturēt organismā ļoti labā stāvoklī šo DNS? Vai tas ir tikai sintezējot vielas, ķīmiskā ceļā iegūstot, vai varbūt, ka mēs varam paskatīties uz dabu apkārt, tas, kas to, ko mums daba ir iedevs, un ļoti labā līmenī mēģināt noturēt šo savu DNS. Tāds bija jautājums. Ko teiksiet, kungi? Es laikam atkārtošos un droši vien teikšu to pašu, kas sabalansēts uzturs un tīrs gaiss. Nu, jebkas par daudz, visticamāk ir kaitīgs un viss samērīgās proporcijās, cik nu tas mums kā cilvēkiem ir iespējams, tas visticamāk ir tas mums tas vislabākais. Ja drīkst papildināt, jā, tātad nav tādas vielas, ar kur palīdzību mēs kaut kādā veidā varētu, tātad, nezinu, samazināt to mutāciju rašanos, ne dabīgas,
nemākslīgs. Ja? Tātad viss ir ļoti vienkārši. Ja mēs mazāk smēķējam, tad ir mazāks risks, ka radīsies mutācijas, ja? Piemēram. Ja? Bet nav nekāda tāda savienojuma, ne ķīmiski sintezēta, ne dabīga, kas palīdzētu kaut kādā veidā vai ne šīs mutācijas labot, vai arī no viņiem kaut kā tur izvairīties. Ja? Otrkārt, vēl viena lieta ir, ka parasti jau cilvēki uztver šīs mutācijas, ka tas noteikti kaut kas negatīvs. Ja? Nu, pa lielam jau, protams, tas tā ir, bet mums nevajag aizmirst to, ka ja šīs mutācijas kā tādas vispār nerastos, ja? Tad nekāda evolūcija vai kaut kā tur šķirņu selekcija vai kaut kas tam līdzīgs vispār nebūtu iespējams. Ja? Tad cilvēki nekad nebūtu radušies, jo tikai šādā veidā tas mutācijas notiek. Lielākā daļa no viņām, protams, ir labākajā gadījumā neitrāls vai kaut kādas tur sliktas, ja? Bet nevajag aizmirst, ka ir arī tādas, kas ir labas patiesībā. Ja? Viņas, protams, ir reti, bet tikai tādā veidā sugas attīstās, tikai tādā veidā mēs varam, piemēram, iegūt jaunas kaut kādas tur ābeļu šķirnes, neatkarīgi no tā, vai mēs to darām tur kaut kādā, tur, kā šodien mēdz teikt, ģenētisko modificēto organismu ieguvšanas ceļā vai tās dabiskās, tas saucamās selekcijas ceļā. Ja? Tas tik un tā, tas viss ir process, kas saistīts ar šīm mutācijām. Ja? Un tāpēc arī dabā viņas pastāv šīs mutācijas, ka patiesībā tas ir tas evolūcijas dzinējs spēks. Ja? Un tas, ka viņas nodara kaut ko sliktu, nu tā ir pa lielam globāli dabā, tā ir sekundāra lieta patiesībā. Paldies. Ja es varu papildināt, tad nu jā, kad dabā indivīds īsti nekas nav. Svarīgi ir tā kā atstāt pēcnācējus un sugas līmenī, ja kādam rodas slikta mutācija, tad visiem pārējiem no tā silts nav. Jā. Izdzīvot un vairoties. Tas ir tas galvenais. Vai ne? Jā. Lūdzu. Dr. Pēters Kļavs savās lekcijās ir bieži teicis, kad ir pētījumi, es jums tagad nepateikšu zinātniekus, ka principā cilvēka apziņas līmenis, cilvēka apziņa maina gēnus. Vai jums ir kaut kas par šo lietu zināms? Es esmu pārliecināts, ka notiek, ka kaut kādi līdzīgi pētījumi tiek veikti. Es gan neesmu pārliecināts par to, cik kvalitatīva metodika un cik rūpīgi tie cilvēki, kas šāds pētījums veids, bet es esmu pilnīgi pārliecināts, ka ir ļoti daudz pētījumu par gluži pretējo, ka gēni saglabājas no vecākiem uz bērniem un nemainās. Īpaši atskaitot šīs izmaiņas un mutācijas, kuras ir kaut kādā mērā randomas, un patiesībā viņi briesmīgi daudz. Cik bija? 50 izmaiņas, starp, kuras ir unikāls? Nē, tur stāsts varētu būt par lietu, kas saucās epigenētika. Redz, DNS struktūra kā tāda, tātad tā gēna sekvence, kurā ir ierakstīta informācija par to proteīnu, tā, manuprāt, šobrīd ir absolūti visiem, kas ar to nodarbojas, ir skaidrs, ka to izmainīt ar domāšanu nav iespējams. Nu, visi pētījumi ličinēja liecina par to, ka tas nav izdarāms, tas nenotiek. Bet ir pētījumi, kas liecina, ka tomēr cilvēka, nu, sauksim to tā piesardzīgi par dzīvesveidu, atstāj iespaidu uz šīs molekulas metilāciju, ko minēja Raitis savā prezentācijā. Tas ir gēnu regulācija, kādi gēni ir ieslēgti, kādi gēni ir izslēgti, kuri darbojās, kuri nedarbojās. Un šo izrādās, tomēr kaut kādā mērā arī mēs varam nodot saviem pēcnācējiem. Tas viss ir tikai tā pētīšana, ir kaut kādos sākuma stadijā, un ir kaut kādi pirmie pierādījumi. Tam gūti, ka epigenētiskie marķieri arī tiek nodoti tomēr no paudzes paudzē. Un tur, nu bija tas, kā bija uzvārds tam vīriņam, kurš par pozitīvo domāšanu un šūnu stresiem un metilāciju bija grāmatu tikko izdevis. Zaļa smuka tāda grāmata. Jā, ja mēs pie tā dzīves veida pieskaitam arī, tur teiksim, to, vai cilvēks ir priecīgs vairāk savā dzīvē vai bēdīgs, vai viņš ir slims un tāpēc slikti jūtās, vai viņš ir vairāk vesels. Un... Jā, ķīmisks process rada, bet DNS secību mainīt, tas nemainās. Šī DNS secība no tā nemainās.
DNS satura programma, un tur ir, teicu, 23 tūkstoši gēnu, plus vēl visi regulācijas elementi. Viņa satura programmas visiem iespējamiem dzīves gadījumiem. Ir atsevišķās programmās bojājumi, piemēram, atsevišķiem cilvēkiem, ja viņi ēdīs trēknu, veidies uz koronārā sirds slimību. Es tie viņam nestrādā īsti labi tauku pārstrādes mehānismi. Bet tas, kas notiek, ir, jūs nemainat gēnus, jūs vienkārši pārslēdzat no vienas programmas uz citu. Un tas ir to, ko visi saka, mainot dzīvesveidu, jūs pārslēdzat no vienas programmas uz citu. Es sākot sportot 3 reizes nedēļā, strauju pietiekam ātri nometīšu svaru, uzaudzēšu muskuļu masu, es pārslēgšos no rezervju uzkrāšanas režīma uz aktīvās darbības režīmu. Tas ir, mūsos ir iestrādātas programmas ļoti daudziem dzīves gadījumiem. Un tas, ko ar dzīvesveidu, iespējams arī ar pozitīvo domāšanu, ja tu pozitīvi domā, tad tu mazāk streso. Ja tu mazāk streso, tad tu atkal ietekmē visu savu metabolismu. Tu maini tikai pārslēdz no vienas programmas uz citu programmu. No tā, lai nesakoties, iedomājieties vadības pulti, uz kura ir 23 tūkstoši slēdžu. Katram slēdzim ir pozīcija no nulles, tātad izslēgts, kaut kādas gradācijas, līdz ieslēgts uz pilnu klapi, vai ne? Tātad tas kopējais kombinācijas skaits ir miljardu variantu visdažādāko. Mainot, lūk, domāšanu, nu, lietosim domāšanu vārdu dzīvesveids vietā, vienalga, ja? Ēšanu, domāšanu, gulēšanu, visu pārējo, mēs mainam kloķīšu stāvokļus. Mēs varam atsevišķus kloķīšus slēgt iekšā ārā, paslēgt stiprāk, paslēgt vājāk un tā tālāk, bet mēs nevaram izmainīt tās pults, vadības pults uzbūvi. Tas nemaina šīs pults konstrukciju. Tas nenoņem nost kādu kloķīti, nepieliek kādu jaunu kloķīti nāk klāt. Mēs vienkārši mainam kloķa pozīcijas. Tā es to lietu saprotu. Laikam. Tur pa to metilēšanu, ja gāja runa. Pārsvarā, jā, mēs varam tātad izmainīt šo tad gēnu ieslēgšanu, izslēgšanu kaut kādā tur veidā, bet šīs pazīmes tiek pārmantotas pārsvarā uz nākošo šūnas paudzi. Ja? Teiksim, mūsu saviem bērniem, nu, tur ir, tas jau nu, ir nu, daudz retāk kaut kas tāds, teiksim, tā notiek tomēr, ja? Atsevišķos gadījumos. Ar to dzīvesveidu savukārt, ja mēs, protams, kaut kādā mērā, mēs, protams, varam arī ietekmēt tos savus gēnus, ja mums arī dzimumšūnās notiek kaut kādas tur mutācijas, ja, un, protams, ka mēs varam kaut ko nelāgu nodarīt tam savām dzimumšūnām, un tas tad tālāk tiek pārmantots mūsu bērnos, ja, kas nebūtu tā noticis, ja mēs nebūtu, tur tā sakot, dzēruši pīpējuši un tā tālāk. Ja, tas, protams, tā ir. Nu jā, kaut kādu pētījumu, man liekas, ar pelēm ir taisīt. Es kaut ko tādu lasīju par to, ka... Jā, nu, bet pa lielam notiek šie, es dzimu, tur jau notiek tā demetilēšana, jā, pa lielam. Bet, nu, ir kaut kāda atsevišķa gadījuma, ka var kaut kādu genta metilēšanu tik pārnest patiešām arī uz nākošo paudzi, ne tikai uz nākošo šūnu, nu, šūnas dalīšanās reizi. Tā, labi. Vēl, jā, lūdzu. Vai jums ir informācija, ka taukoši šķīstošās vielas vitamīnas šķīst ūdenī, Un šūnu līmenī 2-8 minūšu laikā tas var uzsūkties, tātad bio pieejamība, un nav hipervitaminozes neiestājas, un ja jums ir kaut kas par to zināms, vai šāda metoda varētu palīdzēt? Nu, es ieteiktu domāt par organismu kā par maisu ar ūdeni šajā kontekstā. Principā hipervitaminozu var jebkurā gadījumā panākt, ja jūs tajā maisā sabarat pa daudz. Ja jūs strauji un pa daudz sabarat kaut ko maisā, jūs vienāk panāksiet hipervitaminozu. Bet kas ja jūs jautājat par to viegli šķīstošo ūdeni, tad es nezinu. Tur, manuprāt, ir jāskatās uz... Ne. Tas ir farmācijā jau zinām lieta. Tā ir parastā forma, taukoši šķīstošie viskoenzīmi, visi taukoši šķīstošie vitamīni. Šeit ir parastā forma, ūdens, un šeit ir nanotehnoloģija. 2-8 minūšu laikā šeit ir vielas daļiņa jau tik ļoti maziņa, caur šūnu membrānām šūnu paņem. Un, jā, precīzi tas pats, tikai nanotehnoloģija, viņi jau ir 23 gadus pasaulē.
Jā. Jā, jā, 2-8 minūšu laikā, un līdz ar to DNS struktūrām, principā, šādā līmenī, ja organisms spēj dabīgās vielas, iet runa par... DNS tam, ne, nu kā, tālāk. Saka, tur ir tā, ka viņš varētu ātrāk uzsūkties, jā, protams. Viņš to dara. Bet ar DNS tur nekādu sakaru nav. Nekādu sakaru struktūra tālāk nav, dziļāk. Nē, nē, nē. Nekādu procesu nekāds... nenotiks. Labošanas viņš... procesu nevar notikt. Nē, nē, nē. Viņš ātrāk, ja te ir tie nanopilieniņi, viņš pilnīgi noteikti ātrāk uzsūksies organismā. Tas, jā, tas jā, protams, jā, tāpēc viņam ir daudz lielāks virsmi, tas ir būs daudz ātrāk. Bet tam nav nekāda sakara DNS vai DNS labojumiem. Bet struktūras tālāk līdz pašai smalkākai formai neaiziet uz šo uzlabošanas procesu? Nē, nē. Nu, viņš var uzlabot tur šūnas kaut kādu stāvokli, ja tur proteīnus, tur, teiksim, ja tie ir kaut kādi tur kofaktori. Pārslēgt tur programmas, bet gēnu struktūra šitas nekādā pārslēgt veidā. Pārslēgt programmu, labot. Ar pareizi dzīvesveid arī var pārslēgt. Bet šeit ir vēl labāks dzīvesveids. Tos kloķīšus viņš pārslēgs ātrāk nekā tas pirmais, kurš netiek cauri membrānām. Nu, vai kvalitatīvāk, vai ne, nu, mazāk? Tur ir kaut kādu, kā, nu, tur ir eļļās šķīstošie vitamīni, nu, viņi kaut kādā mērā, nu, ir enzīmi, tur kofaktori vai kas tur, ja? Patiesībā tas vienkārši izmainīs kaut kādā, nu, tieši tāpat, kā jau jebkurš vitamīns darbojās, nu, viņš tur izmainīs kaut kādu tur enzīmu darbību vai ko, bet teikt, ka tas kaut kādā mērā atstās paliekošs pēdz genomā, nu, tā nebūs, tā nebūs. Gēnus neizmainīs pilnīgi noteikti. Nē. Nē, nē, nē. Tā ir mazliet tā sasaucās, nu kā agrāk bija 50. Gados, jā, tā Lisenko teorija, ka mēs ar, nu, teiksim, ja mēs tagad audzēsim, piemēram, tur kukurūzu, tur ļoti labvēlīgos apstākļos, daudz mēslosim un tā tālāk, tas sēklis augs liels, un tad tiem pēcnācēji kukurūzām, tad nākošais pauze arī būs tieši tāpat, ja neatkarīgi no tā, kur mēs audzējam. Tā tas nav, jā. Tā. Pulkstenis ir 8:20. Pretēji visām manām bažām mēs esam nevien nebeiguši ātrāk šo zinātnes kafēnīcu, bet pārvilkuši pāri atļautajiem laikiem. Vai ir kāds no klātsošajiem tāds, kurš būs šausmīgi bēdīgs, ja nedabūs uzdot to jautājumu, ko visu vakar ir nesājis sevī? Es dodu pēdējam jautājumam tagad iespēju. No. Jā, lūdzu. Nē, noteikti visi grib iet mājās, tāpēc varbūt tā ļoti īsi. Bija runāja cilvēks par ētisko aspektu, kad varētu it kā tur mainīt DNS. Es sapratu tādā ziņā, ka piemēram, nu, tur var kādas tā kā superspēka iegūt, ja tu piemēram var tā modificēt. Bet es gribēju dzirdēt komentāru vienkārši, Tā Harvardas profesors Stevens Pinkers teica, ka tas it kā īstenam varbūt nebūs iespējams, tāpēc, ka, piemēram, ja jūs ņemat, teiksim, ka tas viens gēns, viņš var ne tikai tevi pozitīvā veidā ietekmēt, bet, piemēram, nu, no vienas puses viņš var tevi padarīt gudrāku, bet tajā pašā laikā tev varētu veidoties risks uz kaut kādu vēzi. Vai es to esmu pareizi saprats? Šeit nu ir vairāk stāsts par to tehnoloģijas precizitāti. Ja, nē, tā ir, jo pašreizējā gēna terapijas stadija ir tāda, ka vienas no nepatīkamākajām blaknēm ir vai nu vēzis vai cilvēka nāve. Nu, jā, un lai gan no šiem 2000 plus pētījumi ir bijuši laikam 3 vai 4 nāves gadījumi, no kuriem 2 bija nesaistīti ar gēnu terapiju, bet tie bija ļoti lieli atpakaļ, šos pētījumus atpakaļ atsviedoši, kavējoši gadījumi. Un, šādos pētījumos, protams, ir ļoti svarīgi ievērot drošību. Un, diemžēl, nu, vai par laimi cilvēkiem ir tendence virzīt tehnoloģiju vai virzīt atklājumus arī brīžos, varbūt, kad viņi vēl nav tik droši, vai arī nu, cilvēki nav tik spējīgi tos lietu paveikt tā kā iecerēts.
Nu, tas... Līdzīgi kā kosmosa izpētē, kad sākotnēji varbūt tas bija riskantāks pasākums, kā mūsdienās, kā kāpšana Everestā. Nu, vēl ir tāda cilmšūna lieta, kas arī ir ārkārtīgi perspektīva, ārkārtīgi varētu būt noderīga nākotnē, bet, diemžēl, tas patreizējais zināšanu līmenis ir tāds, ka ir visādi blakus efekti. Var iedzīvoties nekontrolētos audzējos, un kas patiesībā pasaulē arī notiek. Ir zinām gadījumi, kad kaut kādas kosmētikas firmas ātras peļņas nolūkos metas piedāvāt kaut kādus preparātus, kurus ziežot cilvēkam uz ādas, cilvēks iedzīvojas nepatīkamos audzējos. Un, lūk, lai gan, ja tā lieta būtu izpētīta pamatīgāk un zināšana būtu vairāk, tad varbūt tie procesi būtu kontrolējami. Īstenībā ir arī vēl viens negatīvs piemērs, drīkst? Jā. Jā. Ir tāda, man liekas, tā bija Nīderlandes gaļas loku šķirne. Tie ir īpatnēji lopiņi, viņiem atšķirībā no visām citām govīm ir bojāts miostatīna gēns. Tas ir hormons, kurš liek muskuļiem pārtraukt augt. Tā gotiņa izskatās, tā kā, nu, es iedomājoties govu, mūsējās ir kaulēns, vai ne? Tad tā izskatās tā, kā viņai visur būtu salikti baloni. Viņai ir kā ir milzīga muskuļu masa, bet tas, ka viņai būtu spēks, tā nav. Tas, ka viņa būtu fiziski aktīvāka, tā nav. Runāju par to, ka ieviešot kaut kāds uzlabojums ar domu, palielināt, nu šis būtu spilgs piemērs, palielināt muskuļa masu, neizprotot līdz galam, kāda būs efekta, var panākt pilnīgi pretēji efekti. Ir milzīga muskuļa masa, jā, tas ir tas, ko tu gribi, bet tas nedod to efektu, ko tu vēlējies. Tev ir sirds problēmas, tev ir kustība problēmas, tev ir viss komplekts. Tāpēc, teiksim, lielākai daļai kaut kādu īpašību bieži vien nāk tas, nu, koka otras gals. Kad liela muskuļa masa nebūtu nevienmēr nozīmē kaut ko baigi labu un baigi stiprais. Šeit bija, man liekam, tā mērķis bija tieši sarežģot lielu to muskuļu masu. Tas bija tā kā cilvēku vajadzībām domāts, ne jau tas, to dzīvnieku vajadzībām. Ja? Bet ļoti bieži ir tā, ka nu, mēs ieviešot, piemēram, kaut kā tur selekcijā, mēs tas mutējies ieviešam vairākas īstenībā. Ja? Viens no viņiem iegūst, kaut kur mēs kaut ko iegūstam, kaut kur citur kaut ko zaudējam. Ja, ja mēs zinātu tieši, kā Dāvids teica, vairāk tur par konkrēto gēnu, ka mums tikai šajā vietā jāievieš kaut kādu labojumu. Es domāju, noteikti varētu arī panākt kaut kādu uzlabojumu bez kaut kādu tur tūlītai blakus efektu. Arī tas noteikti ir iespējams. Ja? Bet, nu, mūsdienās vēl... Kaut kā man nepamēt sajūta, ka tas ir tikai laika jautājums. Šīdās lietas tiks atrisināt sagrāk vai vēlāk. Jau vien par to ētiku, ja? Viens tūlītais jautājums, kas mums būs jārisina. Ja? Es domāju, ka apdrošināšanas kompānijas ļoti labprāt iegūt mūsu genoma sekvences, ja, lai mūsu, piemēram, piespiestu varbūt mazliet vairāk maksāt, ja nu mums ir kaut kāds tur liels risks, teiksim, saslimta vēzi. Ja. Vai atteiktos mums izsniegt polisi, piemēram. Jā, un ar šo problēmu, es domāju, diezgan drīz būs jācīnās. Nu tā. Uz šitās optimistiskās notas, dāmas un kungi, mēs šodien sienam ciet. Es gribētu, lai jūs aplaudējiet mūsu trim ekspertiem, jo es viņiem iedošu termokrūzītes no Latvijas universitātes. Katram vien es noteikti esmu pārliecināts, ka jums noteikti tādu krūzīšu nav vēl. Tā kā, lai jums jauka teist dzeršana. Paldies, kungi, sirsnīgs, ka atradāt laiku. Paldies visiem pārējiem, kas šodien piedalījās. Nākamā zinātnes kafēnīca, cik man zināms, ir apmēram pēc mēneša, 12. novembrī. Un tad mēs mēģināsim dabūt ciet cilvēkus, kuri saistīti ar droniem, ar bezpilota lidojošiem daiktiņiem, kuri ir programmējami dažādos veidos. Paldies, ka bijāt kopā ar mums.